Jā, sveikala vakar vēlreiz. Nu, es pēc brīdiņa izstāstīšu par to, ko mēs šovakar darīsim. Runāsim arī par sevi pastāstīšu. Bet skatoties uz to, ko jūs rakstījāt čatā, kamēr mēs gaidījām dalībniekus, nu, tad cilvēki raksta, ka kritiskā domāšana ir spēja domāt līdzi vai izvērtēt informāciju, pārbaudīt avotus pirms noticēt. Informācijas patiesuma izvērtēšana spēja atšķirt graudus no pelavām internetā. Nu, kritiskā domāšana ir objektīva. Mums ir emocijas, ja tās jāpastam malā, un kritiskā domāšana ir kaut kas objektīvāks nekā nu, teiksim, emocijas un baltīšanās sajūtās. Kritiskā domāšana māca izvērtēt un analizēt informāciju. Nu, un tas viss, ko jūs rakstījāt, tas ir daļa no kritiskās domāšanas. Tā problēma kritiskā domāšana ir, ka tas nav nekas tāds ātrs, viegls, vienkārši definējams. Es par to stāstīšu pirmajā daļā, kad tas ir diezgan niansēts un vismaz sarežģīts jautājums un tēma. Jo, ja būtu kaut kas vienkāršs, tad mēs nedzīvotu pasaulē, kurā tur visādas filtru ziņas izplatās, tur par pandēmiju, visā dezinformācija, tur Krievijas propaganda un tā. Ja tas būtu tik vienkārši, tad pasaule nebūtu tik sarežģīta. Tā kā tas pats kritiskās domāšanas jautājums, tas arī nav tik vienkārši. Jo nu, pēdējos gados vēl visi, kam nav slinkums, aicina, domājot kritiski, tur skolās jāmāc kritiskā domāšana palīdzēs tur izglābt pasauli no Krievijas propagandas, no COVID-19 sazvērstībām. Nu, kritiskā domāšana tiek pasniegt, ka kaut kāda tāda panaceja visam, kā tāds skaists risinājums, kas nu, izglābs pasauli un padarīs visu tur skaistu, labu un perfektu. Nu, ja tas būtu skaisti un vienkārši, nu jā, tad mums nebūtu to jārunā, tas esmu būtu izdarīts, un tu visi domāt kritiski, un visi būtu perfekti lēmumu izvērtētāji un pieņēmēji. Nu, lūk, un tāpēc arī šodien tā tēma, ar ko mēs sāksim tās ievads šajās trīs online lekcijās, būs par to, kas vispār ir un kas nav kritiskā domāšana, jo tas ir tas, ar ko vispār jāsāk. Nu, jāmēģina norientēties pasaulē, jāmēģina runāt, domāt par domāšanu. Tad arī iet tālāk nākamajās tēmās, par ko mēs runāsim šajā trīs online nodarbību sērijā. Un tas viss, ko es rakstījā, čatā, kamēr bija iespēja rakstīt, tas ir daļa no tā, bet nu, tas ir arī kaut kas daudz, daudz plašāks, un par to arī runāšu. Kāpēc es par to runāju? Vairāk iemesli. Nu, viens ir tas, ka es, nu, pirmkārt, grāzu politikas zinātnē, un es esmu pētījis pēdējos 6-7 gadus Krievijas dezinformāciju, Krievijas propagandu, kas ir tie veidi, līdzekļi un ar mērķi, ko Krievija mēģina darīt Latvijā un citās valstīs, un kā viņi mēģina cilvēku pārliecināt. Nu, tā ir tā viena puse. Un otra puse ir, ka es mēģinājis arī nu, mācīt kritisko domāšanu medijpratību cilvēkiem. Nu, to otru pusi, ka es zinu, ko Krievija dara, un to otrs, nu, kā tad tam var pretoties, kā var domāt labāk. Un, lai to darītu, ir tāds nevalstiskā organizācija, skeptiskā biedrība, un mēs taisām pasākumu skeptika fē, bārā, vai tad citos neformālos tā kā, atmosfērā, var redzēt bildē, vienu no bildi, kur cilvēki daudz sēž tā tumšā telpā. Tas ir viens no pasākumiem bārā, kur mēs aicinām zinātniekus, ekspertus, pētniekus stāstīt par savām tēmām, par zinātni, vai stāstīt par ko vienam kritiskās domāšanas jautājumiem, vai medijpratību, vai citādām lietām. Tas ir viens. Otrs, es ar kolēģiem, mēs arī lasām lekcijas, nodarbības vadām interaktīvus seminārus, visu kaut ko par šīm tēmām. Un trešais, mēs izstrādājam pēdējos, jau kopumā tā biedrība, un šī pasākuma, kur 10 gadus notiek, un mēs arī izstrādājam dažādas apmācību materiālus, gan, nu, tiksim, kaut infografikas, gan īsts video, visādi materiāli, ko var izmantot mēs un citi, lai palīdzētu šīs tēmas mācīt tālāk. Plašāk. Tā kā, nu, viens ir tas kāpēc par to stāstu, šis te akadēmiskais viss fons, pētniecība, ko es esmu darījis. Tur es arī pastāstīšu nedaudz par pāris datiem par Latviju, kā tā bilda Latvijā izskatās ar kritisko domāšanu. Un, nu jā, otrs ir, kad es arī esmu mēģinājis mācīt cilvēkiem, kā tad domāt nedaudz labāk. Un tad tas arī šis te, šī vakara tā galvenā tēma. Nu, spērt tādus pirmos, varbūt dažiem pirmos, varbūt dažiem nepirmos, bet spērt soļus kritiskākās domāšanas virzienā. Nu, lūk, un pirms mēs vēl ķeramies tam klāt, pirms mēs ejam vēl dziļāk, es atgriežu pie šī izlaida, pirms mēs vēl radām sazvērstību paši. Nu, jā, kā mēs minējām, sākumā Frankfurtas Latvijas biedrība šo organizēja ar Sabiedrības integrācijas fonda SIF
kultūras ministrijas atbalstu. Nu, tie ir tie organizatori, kas šo visu atbalsta un kas ir aiz šī te pasākuma. Bet jums uzdevums pats pirmais, būs vēl pāris uzdevumi šīs te vakar gaitā. Pirmais uzdevums ir ierakstiet čatā, ierakstiet komentāros, kas tad patiesībā stāvēja šīm apmācībām. Nu, radiet sazvērstību, kas tad patiesībā organizēja šīs apmācības, kas man patiesībā maksā, kas tad ir kaut kāds ļauns, liels spēks, slepens, kas tad patiesībā slepen šo te visu organizē pēc jūsu domām. Droši ir kādas visradikālākās, visdīvainākās sazvērstības, kas no vien jums nāk prātā. Agri saka Bills Gates, nu jā, kāpēc gan nē, reku mēs caur internetu visi te komunicējam, un mēs lielam Microsofts, noteikti tavu naudu, jo es izmantoju PowerPoint prezentācijas, tie paši čipi, vēl viss kaut kas, kāpēc gan nē. Putins kaut kā ir šī te visa stāv, jā, nu, kāpēc gan nē. George Soros arī ļoti labs tā kā variants, jā, Latvijā tas ir bijis atkal un atkal 90. Gados, un pēc gados gan mazāk, bet jā, ka George Soros, miljardieris, kas dzīvo ASV, it kā finansē tur partijas, organizācijas, pasākums Latvijā ar pa lielam mēķi, es nezinu, kāds viņam mēķis varētu būt, tā kā tur, lai visi domā, tā kā viņš. Krišāns Kariņš grib, lai visi vakcinējās. Jā, nu, jā, es arī būtu piecīgs, ja man maksātu valsts iestādes par to, ka jā, kas lai šīs lekcijas. Jā, smaziņas kalošana kampaņa. Nu, pieņemsim. Nu, labi, tad pieņemsim, kad, nu, jā, kad patiesībā Kariņa Levita režīms apmaksā šo te, šīs te apmācības. Kariņš tā kā, vai Levits ir man maksājis naudu vai kaut kādā citādā veidā, nu, mēģinājis tā kā man tā kā likt šo darīt. Kā es varētu, nākamais jums uzdevums ir, kā padomājiet, kā es varētu atspēkot šo sazvērstību. Jūs tam pat radījāt sazvērstību, Kariņa Levits kaut kādā veidā man maksā prezidents vai premjeras, man maksā kaut kādā veidā, lai es šo te stāstītu. Kā es varētu atspēkot to, kad Kariņš un Levits nav man maksājis? Kaut kāds idejas čatā ierakstiet droši. Kā es varētu atspēkot to, ka Kariņš un Levits nav kaut kādā veidā slepeni man maksājis? Tā Sandra rakstā bandas konta izdruka. Nu jā, konta izraksti vairāk, tā kā raksta konta izraksti. Nu, bet tas jau nav tik vienkārši, ir kaut kāda sazvērstība, kas ir slepena, kas ir, tā teikt, tā kaut kur tas aizkulisēs un neredzama, nu, viņš nemaksātu man uz bankas kontu ar pārskaitījumu. Viņš nebūtu Kariņš kā vai Levits, vārds uz vārds sūta man naudu. Nebūtu tik vienkārši, viņš noteikti man kaut kādās slepenās tikšanās reizēs, kaut kādās tur dīvainās vārtrūmēs aptumšotās skaita naudu. Kāda vēl varētu būt tā kā veida, kā es varu pārliecināt, ka Kariņš un Levits nemaksā man kaut kādā slepenā veidā, ka nav kaut kāda sazvērstība. Nu, es pieļauju, tas, ko es arī tā kā paši aizdomājoties, tas ir banku izrakstas, ka tas parasti visiem nāk, tas ir vienkāršākais, bet sazvērstībās vienmēr tā problēma ir tāda, ka radīt sazvērstību ir vienkārši uz snipa sitienu. Nekur Levits man maksā, Soros maksā, Bills Gates maksā. Un kad izmet ārā šādu te grandiozu sensacionālu apgalvojumu, to atspēkot ir ārkārtīgi sarežģīti. Nu, banku kontu izraksti, nu labi, es varu pēc tam parādīt kaut kādus tos telefonzvanus, ka nav man zvanījis, ne tur Soros, ne tur Kariņš, neviens no viņiem nav zvanījis. Un, nu, jā, bet tas arī nav pietiekoši labs pierādījums, tikpat labi. Mēs esam kur slepeni tikušies, kaut kāds slepeni aģenti man devuši naudu. Nu, sazvērstības radīt var vienkārši uz sitiena, atspēkot kaut traku, dīvainu sazvērstības teoriju, ir ārkārtīgi sarežģīti bieži vien pat neiespējami, nu, jo tu nevari pierādīt. Es nevaru pierādīt, ka man neko blakus uz pleca nesēž neredzams, nu, nezinu, rozā viendradzis. Neredzams, nesajūtams, viņi var sataustīt. Es nevaru pierādīt, ka kaut kas neeksistē. Jā, tieši tā arī Sigita raksta, kad argumenti par sazvērstībām ir bezjēdzīgi, un tieši tā, kad vienmēr var pacelt šo te pierādījumu latiņu ar vien augstāk un augstāk. Nu lūk, un kā Latvijā ir ar ticību sazvērstībām? Šis ir dati no šī gada marta. Jautājumi četri par Latvijas, nu, visu
reprezentatīva aptauja, visas Latvijas tā kā, pilsētas, tur lauki, sievietes, vīrieši, visas vecuma grupas, nu, nacionāla reprezentatīva aptauja, un jautājumi ir nu, par COVID-19 sazvērstībām, vai cilvēki piekrīt tām vai nepiekrīt. Un nu, tā bilde ir diezgan tāda, varbūt šokējoša dažiem, dažiem varbūt nē, atkarīgs kādā burbulī jūs dzīvojat, bet nu, 42% respondentu piekrīt, kad reālais COVID-vīrusa sasniegtības gadījuma skaits ir mazāks nekā apgalvo valsts iestādes. Valsts iestādes melo, patiesībā saslimuši ir daudz, daudz mazāk. Trešdaļa piekrīt, ka COVID-pandēmija ir slēptu spēku plānot schēmu, lai kontrolētu iedzīvotājus. Nu, kaut kāda tur globāla elite vai arī kaut kāda tur Gates ķirzak cilvēki vienalga kas mēģina mūs kontrolēt. 29% arī trešdaļa aptuveni netic, ka vadošie medicīnas un zinātnes pārstāvi saka taisnību par COVID-19. Tad ārsti melo, slimnīcas melo. Nu, un 9% nu, saka, ka vīruss ir izdomāts un patiesībā neeksistē. 10% tādā pilnīgi tādā alternatīvā realitātē un saka, ka vispār tur viss, ko rāda televīzija par tām slimnīcām, viss, ko saka līderi un amatpersonas par COVID, tas viss ir pilnīgs muļķības, tā slimība vispār neeksistē. Nu, no pirmajā brīdī šķiet, ka tas tā diezgan traki, diezgan daudz. Bet šis bija pētījums, kurā es palīdzu analizēt datus par Latviju, un tad pētījums salīdzināja 10 valstis centrālā austrumu Eiropā. Un šeit varēs laidā to vidējo ticību COVID-19 sazvērstībām centrālā austrumu Eiropas valstīs. Nu, un Latvijā, nu, gandrīz trešdaļa, gandrīz 30% vidēji tic šim te sazvērstībām, kuras nu pat minēju. Nu, salīdzinot ar citām valstīm mūsu reģionā, nu, tāds vidējs rādītājs. Bulgārijā, Rumānijā sliktāk, nu, kamēr Polijā, Igaunijā, Austrijā jau daudz, daudz labāk. Nu, var diskutēt, vai tas ir daudz vai tas maz, bet nu, tāds vidējs rādītājs priekš mūsu reģiona. Kas vēl ir interesanti, gadu atpakaļ, 19. Gada martā, arī tik līdzīgi aptauja veikt arī visā šajās valstīs arī Latvijā, un tur trešdaļa cilvēku ticēja tām vecajām sazvērstībām, pirms COVID vēl, kas vēl eksistēja, trešdaļa ticēja vidēji, ka tas 11. septembra viņa torņu terorakts, tas bija ASV valdības organizēta patiesībā, trešdaļa ticēja, ka tur ebreikot sazvērstības, ebreik kontrolē pasauli, vai trešdaļa ticēja, ka pasaules valdība eksistē. Nu, tā kā nav tā, ka tagad pēkšņi kaut kāds milzīgs sazvērstības teoriju vilnis Latvijā vai Austrum Eiropā vienmēr ir bijuši cilvēki, kas tic kaut kādām te šādām lietām. Nu, lūk, un tādēļ mums ir arī šodien un arī nākamos divus vakarus šie te webināri online, Zoomā. Un bija jau viens Frankfurtē mēs runājām par sociālajiem tīkliem un dezinformāciju. Jā, tas, diemžēl, nav ierakstā, tas bija tikai klātienē, bet, ja ir interese, var atrast tas Skeptikafē YouTube lapā. Mums arī tur ir vairāki gan lekcija ieraksti, gan dažādi materiāli par mediju pratību. Tā kā par to šodien mazāk, šodien vairāk par to, kas ir kritiskā domāšana. Pēc nedēļas par domāšanas kļūdām, kas tas ir pastāstījis šodien nedaudz vairāk, jau ieskatām. Un tad pēc divām nedēļām par sazvērstības teorijām daudz, daudz vairāk, kas tāds ir, kāpēc cilvēki pavalkās, kādas manipulācijas metodas tās izmanto. Tā kā, jā, Kristīna jautā, tieši tā pilnīgi pareizi Rumānijā 40% iedzīvotājiem tic šīm te četrām, nu, vidējais tas skaits no šīm te četrām apgalvojumiem, četrām sazvērstībām. Latvijā tie ir 27% vidēji, kas tam tic, Rumānijā jau tie ir 40%. Procentu. Tā kā nu, Latvijā tas skaidrs varbūt nav tas labākais, kur Polijā, Austrijā ir zemāks, Rumānijā, Bulgārijā ir vēl lielāk tā ticība sazvērstības teorijām par COVID-19. Nu, tad tā bilde ir par Latviju un arī par citām valstīm reģionā. Tā kā nu, nav tā, ka mēs tur kaut kā īpaši izceltos, citās valstīs arī tā ir problēma. Nu, dažās Austrijā, Igaunijā tā ir mazāka problēma nekā pie mums, bet nu, nav tā, ka mēs tur šausmīgi izceltos pārējo valstu vidu. Nu, lūk, tieši tāpēc, kad jūs arī pašnoliekas pamanījuši pēdējā gada pusotra laikā dažādu sazvērstību uzplaukums Latvijā un pasaulē, nu, tieši tāpēc, ka ir šī te lielā neziņa, kas tad notiek.
apkārt. Mēs dzīvojam juku haosa laikos ar pandēmiju, un mēs vienkārši nezinām. Mēs nezinājām ne pirms gada, pēc otru gadu, kas notiks tālāk. Mēs arī tagad nezinām īsti, kas notiks tālāk. Nu, tur ir kaut delta variants, kaut kāds jauns mū variants, vēl viss kaut kas. Mēs nezinām, kā notikumi tālāk risināsies. Un šādos te neziņas haosa laikā sazvērtības vēsturiski ir izplatījušās kā uguns. Ja sazvērtības dod cilvēkiem šo te drošības un miera sajūtu, kā izskaidro, kas notiek pasaulē, tāds vienkāršs skaidrojums ir, kur ļaunie, kur ļauna elite, ļauna reptiļa, ļaunais Bill Gates, viņi mēģina mūs nabaga parastos cilvēkus apspiest, paverdzināt, tur, nezinu, izskalot smadzenes, čipot un tā tālāk. Un tās ļoti vienkāršots, melnbalts, labie pret ļaunajiem, pasaules skatījums, nu, kas tev dod tādu viltus, bet relatīvu drošības sajūtu. Tu zini, kas pasaulē notiek, tu zini, kā viss strādā, caur šo te sazvērstību prizmu, tu atkal atgriezies kaut kādā daudz maz kontroles sajūtā. Kāds jautāja vēl par pagājušajiem, par to datu slaidu, kā skaidrojam tikai atšķirība ar Igauniju un arī citām valstīm. Tā viena korelācija, kas šeit parādās, ir ar ienākumu līmeni. Nu, jo turīgāka valsts, jo labāk šis te rādītājs. Nu, tad Austrija, Čehija, Polija un arī Igaunija, nu, tas IKP lielāks nekā Baltija, nekā Latvijā, Lietuvā, un daudz lielāks nekā Rumānijā, Bulgārijā. Tas ir tas viens skaidrojums, jo turīgāka valsts, jo vairāk var investēt gan žurnālistikā, gan izglītības sistēmā, gan augstskolās, piemēram, augstskola finansējums Latvijā nav atgriezies līmenī, kā tas bija pirms, kurš tur šnāk, tā 2010. Gads, pirms iepriekšējās finanšu krīzes vēl joprojām. Nu, nav brīnums, ka valsts neinvestē izglītībā zinātnē, ka cilvēki tic visādām muļķībām un nav ar kritisko domāšanu, ja izglītībā un zinātnē nav pietiekoši investēts. Bet ejot priekšu, tas tās ļoti, ļoti garais ievads, tad par ko šodien? Pirmais, kas ir un kas nav kritiskā domāšana, kādēļ tas ir sarežģīti domāt kritiski. Otrais, kādi ir spēcīgi pierādījumi, nu, tas ir tā esence kritiskās domāšanas pierādījumu pamata meklēšana, un par to es runāšu. Un beigās nedaudz par to otru pusi. Par to otru pusi, nu, kad viltus ziņas ir tas termins, nu, par ko runā pēdējos gados ļoti daudz. Tur Krievi izplat viltus ziņas, tur dažādi sadarstīgi teoretiķi par Covid izplat viltus ziņas. Nu, tad parunāsim beigās vairāk tādā praktiskā uzdevumā, kas tad ir un kas nav viltus ziņas. Un kopā no aptuveni, no šī brīža aptuveni, cik tas sanāk, mums mazāk stundu palīdz, ko tas tā kā 40-45 minūtes, tad mēs runājam par tiem jautājumiem, beigās būs iespēja parunāt, padiskutēt, pakomentēt, dalīties pārdomās, kā tad jums šķiet kaut kādi jautājumi, komentāri, ko tas, nezinu, papildus lietas, ko gribat noskaidrot uzzināt. Bet droši, ja brīdī var arī rakstīt komentārus čatā, tā kā mēs esam daudz, tad tā galvenā saziņa caur čatu, jā, jo visi nevarētu izteikties, tas vienkārši nav realistiski. Mēģināsim caur čatu sazināties. Tā kā kāds jautājums droši rakstiet, ja kurā brīdī es mēģināšu atbildēt. Nu lūk, un kas tad ir kritiskā domāšana? Tas pats pamats psiholoģijā pastāv divi termini. Kritiskā domāšana un pretstats ir maģiskā domāšana. Maģiskā domāšana ir tāda, kad tu tā saskaroties jaunu informāciju, tu tā naivi, bērnišķīgi, tai vienkārši notici. Rekur, es te dzeru kaut kādu kafiju, nu, es jums saku, šī kafija ārstē vēzi. Nu, maģiskā domāšana būtu tad, ja jūsu pirmā reakcija ir, kāpēc ne? Viņš taču nemalotu. Ir kaut kādi iemesli, gan jau, kāpēc viņš saka, šī kafija ārstē vēzi, rekur, viņš tur dzer. Izstāv tas mošs priecīgs, veselīgs, nu, gan jau tur ir kaut kas labs iekšā šajā kafijā, ko viņš dzer. Nu, tāda naiva bērnišķīga noticēšana, uzticēšanās visiem un visam. Kritiskā domāšana ir pretstats. Kritiskā domāšana ir tad, ja tev pirmā reakcija ir, kādi ir pierādījumi, ka šis dzēriens ārstē to vēzi, ko viņš apgalvo. Kādi ir pierādījumi, kā viņš to var zināt. Tāda veselīga skepse. Nevis tur noliekšana, ne, nestrādā, tur pilnīgs muļķības, bet nekur kāds ir pamatojums. Kāds ir tas iemesls, kā viņš skaidro šīs kafijas iedarbību, kā viņš skaidro šo te pamatošo te apgalvojumu. Un tas ir tas pats kritiskā domāšanas pamats, vaicāt, kā viņi, tie, kas veic kaut kādus apgalvojumus, kur es saku, kafija tur ārstē vēzi šī te, kā viņš to var zināt, kāds ir pamatojums šim apgalvojumam.
Bet kritiskā domāšana arī ir jautāt pašam sev, kā es to varu zināt. Man visiem no mums ir kaut kādi uzskati, kas mums ir kādā brīdī iemācīti, vai mēs esam izlasījuši to, vai mēs esam kaut kur vienkārši pamanījuši to, mēs nezinām, kur, kas mūsos ir, kas nav līdz galam baigi pamatotie. Tas ir tā kā arī izvērtēt citu domas, citu uzskatus, bet arī savu uzskatu izvērtēšana un atjaunošana, atskatoties jaunu informāciju. Nu, tas viens piemērs no manas dzīves, un katram ir kaut kas līdzīgs, un noteikti bijis kādā dzīves brīdī, kad es biju, man bija kaut kādi 10-11 gadi, es biju vasaras nometnē. Un tur vasaras nometnes vadītāja, viņa, neskapēc, bet es gāju tā salīdzis rokas aiz galva šitātē, nu, viņai kaut kādiem esmu daļa nepatika, tas, ka es tā staigāju, viņa pateica, ka, nu, ja tu staigās rokām aiz galvas, tad tev vēderši sāpēs, nedar tā, nestaigā tā. Nu, un es kā jauns bērns, nu, reku cilvēks autoritātes pozīcijā, reku cilvēks saka, tā kā nestaigā tā, sāpēs vēders, veselībai kaitīgi. Nu, protams, ka es tam noticu. Nu, un tam man kaut kādā, pēc pāris gadi, man ir kaut kādā 17 vai 16, neatceros cik, bet, nu, kaut kādā brīdī es saprotu, tās ir pilnīgs muļķības, ka nav nekādas aiztības, tad rokām aiz galvas un vēders sāpē. Nu, tas tāds vienkāršs un tāds smieklīgs piemērs. Bet katram no mums ir kaut kādi uzskati par pasauli, par dzīvi, par sevi, par jebko, kur nav īsti pamatoti kaut kādā brīdī. Mēs esam to noticējuši, bet mēs neesam izvērtējuši, vai tas ir patiesi, pamatots, reāls, vai tas ir vienkārši kaut kas, kā mēs ticam, tikai kā tāpēc, ka tur kāds autoritātes pozīcijā mums pateica, ka vecāki vai tur skolā vai nu kāds eksperts mums to ir teicis. Mēs neesam izvērtējuši, vai tas tiešām tā ir, vai tas ir pamatots. Jā, kāds prasa, vai placebo efekts ir maģiskā domāšanas sastāvdaļa. Placebo mēs runāsim, tad, kad mēs norāksim tiem pierādījumiem, placebo mēs noteikti runāsim. Tā, te ir jautājums, ja kritiskā domāšanas izglītības līmenī un tā tālāk, kāpēc ārsti neatbalsta vakcīnu. Nu, tur ir, ja mēs skatāmies atpakaļ, pājot virši atpakaļ, tad tu līdz turpināšu šo te, ja mēs skatāmies uz... Mēs skatāmies šiem te jautājumiem, tad tas ir tas, kas korelē ar šo te, nu, teiksim, cilvēki ar augstāko izglītību piekrīt vismazāk, teiksim, te universitātē ir maģistrs, doktorgrāds, tad šie cilvēki piekrīt vismazāk šiem apgalvojumiem, ja tev ir tikai bakalaurs, jau vairāk piekrīt, ja nav vispār nekādu universitātes izglītību, tad piekrīt visvairāk lielākais respondentu skaits šiem te apgalvojumiem, tā kā izglītībai ir kaut kāda korelācija ar to, kad cilvēki pavalkās uz sazvērstībām. Bet, nu, ne tikai, varbūt arī ārsts, kurš tic sazvērstībām par COVID un citām lietām, varbūt arī cilvēks ar bakalauru, maģistru, doktoru grādu, tas nav tā kā tik vienkārši, diemžēl izglītība palīdz, bet nevienmēr. Un izglītības kvalitāte arī ir dažāda, izglītība ir dažādās jomās, tas eksperts vienā jomā, tie doktoru grāds, es nezinu, mūzikā, nenozīmē, ka būs eksperts medicīnā vai epidemioloģijā, pat ja tas ārsts, ja tu esi ārsts vienā specifiskā jomā, teiksim, nu, es nezinu, tur urīnpūšļa, tur slimības, kas tas kā tas saucās, tas nezinu, kā viņš saucās, bet nu, ārsts, kas tu ārstē, viņš arī nebūs eksperts par epidemioloģiju vai par vakcināciju. Tā kā tas nav tik vienkārši, ja kādam ārstam, kāds random ārsts nepiekrīt tam, ka COVID ir nopietna saslimšana, nu, tas nenozīmē, ka tas, nu, šī vakcīna ir slikta. Jāstās, kas ir tas, ko saka epidemiologi, kas ir tas, ko saka tiešām eksperti un ārsti, kas vakcīnām strādā. Nu, lūk, bet tajā atpakaļ, kas ir kritiskā domāšana? Kritiskā domāšana ir pierādījumu meklēšana. Ja es pasaku apgalvojumu, kad rekur šī te kafija ārstē vēzi, vai vakcīna strādā, vakcīnas nestrādā, nu, tad jābūt ir diezgan tādiem grandioziem pierādījumiem. Jo grandiozāks apgalvojums, jo grandiozāks pierādījums tev vajag. Rekur, ja es saku, ka kafija, šīta kafija ārstē vēzi, nu, tad jums jāprasa no manis pierādījumu. Ja kāds saka, vakcīna strādā, nestrādā, tieši tas pats, tas apgalvojums pat par sevi neko nenozīmē, kādi ir pierādījumi šī te apgalvojuma. Un kas ir labi, kas ir spēcīgi pierādījumi, tas ir milzīgs sarežģīts jautājums. Par to es mazliet mēģināšu runāt šodien, bet nu, tur nav nekā darīt tādu vienu vienkāršu vieglu skaidrojumu. Tā ir tā galvenā problēma ar kritisko domāšanu, kad, nu, diemžēl nav tādi pieci viegli un ātri soļi, lai domātu kritiski un nekļūdītos visās situācijās. Man diezgan bieži pēc šim te
lekcijām vai apmācībām cilvēki prasa, nu, tur, nezinu, tur, Mārtiņ, iesaki, piecus kaut kādus dažus mēdījus, kam var tā kā sekot un kam var uzticēties. Nu, diemžēl nav tā, tur LSMs, Delfi, jā, kvalitatīvi, tur Repolitika arī kvalitatīvi, bet nu, nevienmēr viņi arī kļūdās. Ir raksti, kas problemātiski, ir raksti, kur viņi uzliek virsū, kaut kādus tos likšķi čarošos virsrakstus, nu, nav tik perfekti. Arī lieli starptautiski mēdī, tur New York Times, BBC var kļūdīties, un arī ir kļūdījušies, tā kā nav tur kaut kādu tādu skaistu, vienkāršu izcenājumu. Tas ir tas, ko cilvēki grib. Tādu melnbaltu pasauli, tam mēdījiem var uzticēties, viņš ir patiesību, tam mēdījiem nevar uzticēties, viņš melo vienmēr. Nu, diemžēl, pasauli nav tik vienkārši, tik melnbalta. Nu, lūk, bet tas pats turpināt grisko domāšanu, nu, tas ir gan pret citiem vērsts, gan arī pret sevi. Un visiem cilvēkiem, ikvienam no mums, piemīt dažas dažādas domāšanas kļūdas, domāšanas noslieces. Nu, mums šķiet, ka mēs esam racionāli, bet es domājoši, bet mēs absolūti tādi neesam. Viens piemērs, šis ir pētījums, vairāk jau atpakaļ veikts, bet tāds klasisks pētījums par domāšanas kļūdām. Šeit ir par Izraēlas tiesnešiem. 8 tiesneši, 10 mēnešu garumā, tiesneši, kas izskata lietas par cilvēku laišanu ārā no cietuma, balstoties labā uzvedībā. Nu, cilvēki, kas ir cietumā nonākuši par kovidām likuma pārkāpumiem, viņa laika laikam var iesniegšies tie apelācijas prasības, kad nu, mēs esam labi uzvedušies, mēs tur ievērojam cietuma noteikumus, lūdzu samaziniet mūsu cietuma sodu, par labu uzvedību izlaidiet ārā. Un ko šeit var redzēt šajā te grafikā, nu, uz šīs te horizontālās ases ir dienas gaita, pats rīts, dienas priekš ir pauze, kur kafiju iedzer, tad ir iet vēlāk laiks ir pusdienas, tad jau vakars. Uz otras asas ir iespējamība procentuālā, ka cilvēkus izlaidīs ārā no cietuma par labu uzvedību. No, tā pašā apakšā 0% iespējamība, augšā 70-80% iespējamība. Un kas notiek, tā to nevajadzētu būt, bet tiesneši, kuriem māca pieņemt lēmumus balstoties likumos, normatīvos aktos, balstoties konkrētajā lietā, tiesneši no rīta atnāks darbu, labāk pašajūt, viņi tur izgulējušies, spēdīt pokastis, un vidēji šajos te vairākos mēnešos, šajos 1000 gadījumos, 1000 aplācijas lietās, no rīta vidēji 75% vairāk procentu lietu, kas nonāk šo tiesnešu priekšā, tiek par labu uzvedību izlaist ārā no cietuma. Tuvojās kafijas pauze, nokrītās šo te pozitīvo spriedumu skaits. Diezgan drastiski. Pēc tam ir kafijas pauze, tiesneši iedzer šīs kafiju, apļāpā viens ar otru atpūšās, atkal lūdzas uz augšu, 50% vidēji šo te gadījumu, kas nāk viņa priekšā, tiek ārā no cietuma par labu uzvedību. Tuvējās pusdienas, šo te gadījumu skaits atkal nokrītās, 120%. Tiesneši pēc pusdienas, nu, uzlas šis te gadījumu skaits uz augšu, bet nāk jau vakaras, nogurums nāk virsū, pēc pusdienām kopumā darbdiena gara, nu, diezgan maz lietas dabū šo te pozitīvo slēdzienu, šo te iespēju, tik tārā par labu uzvedību. Un šis ir tāds ikonisks pētījums par cilvēku psiholoģiju, kā tā ietekmē mūsu lēmumus. Nu, viens tas skaidrojums ir par to, ka, nu jā, kā es arī minēju, šīs emocijas ietekmē arī pat tiesnešu, kas ir tikai cilvēki, lēmumus šajās te spriedumos, jo šie spriedumi ir ļoti, ļoti subjektīvi. Nu, cilvēks it kā ir labi uzvedies cietumā, nu, tur. Nevar pieņemt tādu baigu objektīvo lēmumu. Visi teiks, ka viņi labi uzvedās, visi teiks, ka viņi rehabilitēti ir. Nu, tas tāds subjektīvs, diezgan emocionāls tāds spriedums, kā tu vērtē šo te cilvēku, kas nāk tavā priekšā. Nu, tiesneši, kā jau, nu, kā ik viens, viņus ietekmē emocijas. Otrs skaidrojums ir šī te pētījumā, kāpēc šis te, nu, kāpēc šie dati ir, kādi viņi ir. Ir, kad tiesneši nogurst. Tiesnešiem, lai izlaistu vairāk cietumnieku par labu uzvedību, ir jāraksta pamatojums. Tur vairāk teikumi, paragrāfi, kāpēc tad ir šis te lēmums pieņemts. Kamēr tas lēmums pateikt nē, sēn cietumām, vēl projām, nelaidīs mārā, tas ir ātrs. Nu, tur nevajag pamatot, kāpēc viņam jāpaliek cietumā. Ir. Tas ir tāds defaultais, tas ir tāpēc noklusējuma. Tas lēmums izlaist ārā. Tas ir tas, kur vajag pamatot, kāpēc šis cietumnieks ir rehabilitēts un kāpēc viņš nav kaitīgs plašākai sabiedrībai. Nu, un mums katram piemīt dažne dažādas te domāšanas
kļūdas. Šī, tas vai emocijas, vai tas cilvēcīgais linkums, ir tikai dažas no tām, ir vēl veselbars. Un par to būs nākamā nedēļa vairāk. Par to es stāstīšu. Nākamā nedēļa piemēriem, par dažādi eksperimenti, kas ir ļoti, ļoti interesanti, un arī pāris lietas, kā jūs paši varēsiet mēģināt sajust domāšanas kļūdas uz savas ādas, bet tas būs nākamā nedēļa. Kāpēc par to es varēju runāt? Tāpēc, ka nu, tā ir tā pirmais solis. Lai sāk domāt kritiskāk, saprast, ka nu, mums ir tā ilūzija, ka mēs domājam kritiski un racionāli. Jebkurā auditorijā, kurā es prasu nodarbības sākumā, nu, vai jūs domājat kritiski, gan iz visi cilvēki pateiks, ka jā, nu, es domāju kritiski racionāli, es esmu tur nopietnis tā kā cilvēks, esmu sasniedzis dzīvē tur to un to, un es taču domāju loģiski. Bet nu, domāšanas kļūdas, kas piemīt mums visiem, nu, piecina, ka īsti mēs neesam tādi labi lēmumu pieņēmēji mums katram, piemīt dažne dažādas šīs te domāšanas problēmas, kļūdas, kas mums neļauj pieņemt perfekti racionālus lēmumus. Un tā ir viena no tām daļām, kas kritiskajā domāšanā, kas kritiskajā domāšana daļa, saprast, kā tad mūsu domāšana strādā vai nestrādā. Par to būs vairāk pēc nedēļas, jo visu vienkārši nevar vienā dienā ielikt iekšā. Lūk, vēl viena daļa, kas ir daļa no kritiskās domāšanas, ir loģikas kļūdas. Nu, tas tie paņēmieni, kā pateikt kaut ko, kas izklausās loģiski pamatoti, bet kas īsti absolūti nav pamatots loģisks. Šeit, piemēram, arī tīri tehniski es šeit pieļauju loģikas kļūdu. Piedāvāju tikai divus variantus, kritiskā domāšana, maģiskā domāšana un tas viss. Realitātē nu, dzīve ir daudz sarežģītāka. Nav tikai šādi divi varianti, tas ir spektrs un tur daudz dažādas nianses šajā te. Un viena no niansēm, par ko es gribu runāt, ir jā, šī te ir viltus dilēma, ko es jums piedāvāju. Nu, vai tikai A vai B. Un reti, kad pasaule ir tikai melna vai balta, parasti pasaule ir diezgan tāda sarežģīta, niansēta, neviennozīmīga. Lūk, par viltus dilēmām un citām loģikas kļūdām, par to mums ir mājaslapā, skeptikafē, visādi materiāli, un par to vairāk arī es runāšu, vēl pēc divām nedēļām, kad mēs runāsim par sazvērstības teorijām, tur es runāšu, kādas ir šīs te un šīs retorikas paņēmieni, kā izklausīties gudram, kā izklausīties pārliecinošam, reāli neko nepasakot. Ir dažādi veidi, kā tu vari pateikt par to pašu viltus dilemmu. Ļoti bieži saka, kad rekur vai nu mūs tur vakcinēs, un mēs visi paliekam, tad būsim čipus un nomirsim, vai arī visi būs tā kā lieliski un perfekti. Tāda melna, balta, vienkāršota pasaule. Nu, ka rekur, piemēram, tas pēdējais, kas pēdējā laikā iet apkārt, rekur šie te arī cilvēki, kuri vakcināti, mēdz saslimt, nozīmē, ka vakcīnas nestrādā. Nu, tas ļoti vienkārši melna, balta bilde, kaut kādās ir daudz niansētāk. Tie, kuri ir vakcināti, jā, daži, procentuāli mazāk, viņi var saslimt ar Covid. Vienā brīdī vakcinācija, vakcīna firmas nav teikušas, ka 100% imunitāte, visu laiku teica, 90%, 83%, 86% imunitāte dos šiem vakcinātajiem. Bet, ko vakcīnas palīdz? Nu, palīdz izvairīties no nākšanas slimnīcā, palīdz izvairīties no nāves. Daudz efektīvāk nekā nevakcinātie cilvēki. Nu, šis sarežģītais jautājums tiek novienkāršots. Rekur, ja kāds, kurš vakcināts saslimst, tad vakcīnas nestrādā. Nu, viens tāds retorikas paņēmiens, kā izklausīties gudrākam, kā mēģināt apmuļķot cilvēkus. Bet par to arī pēc divām nedēļām vairāk detalizētāk niansēt, kādus paņēmienus izmantos sazvērtības teorijas, lai mūs pārliecinātu. Šodien, turpinot par kritisko domāšanu, nu, šis te maģiskā domāšana, kritiskā domāšana, nav, diemžēl, tā pasaule tik melnbalta un vienkārši, ka ir tādi divi punkti, viss kaut kas pa vidu, bet tā lielākā problēma, lielākā arī baža man personīgi, kad es stāstu par kritisko domāšanu, kad es stāstu par šīm lietām, ko šodien un arī nākamajās divās lekcijās runāšu, ka bieži cilvēki, nu, kuri arī teiks, ka viņi domā kritiski, ka viņi ir tā kā tur izvērtē informāciju un pārdomā, sako līdzi. Viņi ir aizgājuši daudz tālāk kritisko domāšanu. Viņi ir ieslīguši cinismā, nu, visi slikti, visi malo, nekam nevar ticēt. Viņi ir apjukuši, nu, tur Krievijas mediji saka, tur, nezinu, ka NATO ir draudz, ka NATO ir tur agresors. Latvijas mediji saka, ka NATO ir tur droši balss, tur garants. Viens saka balss, viens saka melns, tur nevar zināt, kā es varu pieņemt lēmumu. Nu, tā arī īsti nav kritiskā domāšana, tāda dezorientācija pasaulē. Mums jāmēģina norientēties, jāmēģina saprast, kas ir patiesis, pamatots,
kas ir nepatiesa, viltus, kas ir mākslīgs. Un trešais, kas arī īsti nav kritiskā domāšana, kas ir kaut kur vidušajā te skalā, ir relativisms, ka nu, katram sava taisnība. Tur Krievija teica, kā, ka NATO ir draudz, nu, tur nezinu, tur Latvija teica, ka NATO ir sabiedrotais, patiesība ir kaut kur pa vidu. Vai ir visiem jau sava taisnība? Tur viens tā kā domā, tur gan jau Krievija arī kaut ko daļa taisnības ir, vai arī negaņām sadarstībās arī kaut daļa taisnības ir. Nu, visādi ir šādi te izteikumi, kas izklausās tā biedi, bet ļoti bieži nav īsti galīgi pamatoti. Šeit ir no aptaujām, no painu fokus grupām vai intervijām ar cilvēkiem Latvijā. Piemēri par šo te relatīvismu apjukumu, nu, katram savu taisnība, tas ir tas, ko ļoti bieži var dzirdēt no cilvēkiem, kas tā kā domā, ka šis klisklis uz tā viedi intelektuāli, kad nu, viss jau ir relatīvs. Tur katrs dzīvo savā alternatīvajā pasaulē, katrs saskarās tādu informāciju, nu, katram varbūt sava patiesība. Kaut kādos tados filozofiskos jautājumos, tados sociālos jautājumos, nu, varbūt tur labāks ir Bachs vai Mozarts, nu, okei, okay, tur varbūt katram sava taisnība, kas notriecā lidmašīna virs austrumu Ukrainas. Tur īsti nav katram sava taisnība, tur var Krievija notriecā vai nenotriecā, un Krievija viņa notriecā. Nu, tur ir teiksim, tāda objektīva realitāte, kā mēs varam pietuvoties. Nav tā, ka katrs dzīvo pilnīgi citā pasaulē daudzos jautājumus. Nākamais par apjukumu, tas arī ļoti bieži cilvēki vai nesaka līdzi, vai neiedziļinās, vai negrib iedziļināties, vai viņam trūkst laiks, resursu, spējas, tā teikt, norientēties pasaulē, un viņi apjūk, kur nevar zināt, cik smagas tam COVID-19 ir, jo neko par to nezinu, pat nemēģinu uzzināt. Nu, tā arī nav kritiskā domāšana, tas ir tāda padošanās. Es mēģinātu norientēties, kādā pasaulē mēs dzīvojam, bet vienkārši padoties un teikt, es nezinu, es arī nezināšu. Nu, lūk, un tad pēdējais ir cinisms, un tā arī ir liela problēma, īpaši jauniešu vidū, kad cilvēki vienkārši nesako līdzi ziņām, nesako līdzi tam, kas notiek pasaulē. Nu, tad palielam viņi vienkārši nezina, kas notiek pasaulē, un viņiem diezgan viegli var manipulēt un apmuļķot. Un tas vienmēr ir tas risks, tās to kritisko domāšanu vedību pratību, kad arī šodien es vairākas reizes ņemšu pāris soļus atpakaļ un teikšu, ka ir kaut kāda problēma, tur nezinu, mēdījiem, bet nav tik traki, nav tā, ka tur visi mēdīji, tur melot, viss ir briesmīgi. Tā kā tas nav tas secinājums, ko es vēlos, lai jūs aizējat prom pēc šī te webināra šovakar. Nu, lūk, pēc šī te garā ievada, kas tad vispār ir kritiskā domāšana? Viss. Tas, ko jūs teicāt, izvērtēt informāciju, mēģināt saprast, kā tad mēdīji strādā, nestrādā, kā ar mums mēģina manipulēt gan caur mēdījiem, gan sociālajiem tīkliem, gan dažādi informācijas, dezinformācijas izplatītāji. Un par tā manipulācijas metodēm tas būs tas, kas būs pēc divām nedēļām. Nākamais domāšanas kļūdas, nu, kāds tādā mūsu domāšana, kā citi mēģina visādām tur retorikas paņēmieniem, mūs apmuļķot, tas arī ir daļa no kritiskās domāšanas, formālā loģika. Nu, kā tad veidojas argumenti un vēl viss kaut kas ir sarežģīts, par ko es nestāstīšu, arī daļa no kritiskās domāšanas. Par tas, ko es stāstīšu vairāk, šodien ir zinātnes filozofija, pat zinātniskā pieeja pasaulē. Nu, kad kas ir spēcīgi pierādījumi, jautājums, ko es sākumā minēju, nu, vienīgais veids, kā mēs varam dabūt atbildes uz kaut kādiem jautājumiem, tā ir zinātne, zinātniskā metode, zinātniskā pieeja pasaulē. Kas tāds ir? Pēc pāris slaidiem, bet tas būs tas, par ko es vairāk runāšu šodien. Lūk, bet tā problēma, ka šis te saraksts, tas nav pilnais saraksts. Kritiskā domāšana, tas ir ļoti plašs tādu prasmju loks. Mēdī pratība, nu, saprast, kā informācija izplatās, kā mēdī strādā, nestrādā. Žurnālisti ir tikai cilvēki, viņi nav kaut kādi pārcilvēki, kas tur perfektas, tur informāciju nodod mums, nu, diemžēl nav. Digitālā lasība prasme, kā strādā sociāli tīkli, veselības, finanšu, uztura un citas lasība prasmes. Nu, ja tev nav pamatzināšanas par Ķīnas vēsturi, es jau ko varētu tev stāstīt par Ķīnu un to noticāt, jo vienkārši tu nav pamatzināšana bāze tajā konkrētajā specifiskajā jautājumā, un tad ar tevi viegli manipulēt, ja te nav kaut pamat zināšanu bāze specifiskajā tēmā. Paļķi tas kritiski domājoši, paļķi tas zini par zinātnesko metodi, paļķi tas zini par domāšanas rūdām, ja
kaut kāda specifiskā jautājumā nav nekāda vispār pamatzināšanu, tevi var apmuļķot. Tas viens piemērs par uzturu lasīt prasmi, arī par vakcīnām pēdējā laikā, laik pa laikam atskan šie te sociālos tīklos saucieni, kad pastēties, kādas sastāvdās briesmīgas ir vakcīnās. Tur visādi dīvainas vielas iekšā ir viss kaut kas traks, viss kaut kāds sarežģīti nosaukumi, viss kaut briesmīgi nosaukumi. Tāpat arī par pārtikas precēm laik pa laikam ir, ka rekur kaut kāda tur ķīmija iekšā ir kaut atkal kaut kādā pārtikā ielikta. Nu, šiem cilvēkiem, kas baidās par ķīmiskiem savienojumiem pārtikas precēs, vakcīnās, acīm redzot, kaut kādā brīdī nav izglītībā, ir bijis rops, nav pateicis kā ķīmijas stundā vai ir aizmirsies, ka kā ķīmijā to mācīja, bet pilnīgi viss pasaulē sastāv no ķīmiskiem savienojumiem. Šī ir ķīmiskā formula šim te persikam. Viss visādas briesmīgas vielas, kaut kāds trenoīns, kaut kāds cistīns, es pat nevaru izrunāt, fenilalanīns un vēl viss kaut kas ļoti, ļoti dīvains. Nu, ja cilvēks, kas nezina šo te pamat lietu par pasauli, par ķīmiju, par uzturu, sāk lasīt vakcīnu sastāvu, sāk lasīt kaut kādu, tur, nezinu, tur ķīmiski apstrādātu tur produktu sastāvu, rūpnīca ražot produktu sastāvu, tad viņš arī varbūt šokā, viss visādi briesmīgi, tur savienojumi e-burtiņi, viss kaut kas traks, nu, cilvēkam trūkst, pamat informācija šajā te jomā, nu, un tad viņš diezgan viegli var nokļūdīties. Nu, un tad tie brīdī, kad es iegūvis kaut kādas pamat zināšanas, tad jau ar tevi ir daudz grūtāk manipulēt un apmuļķot šajā te uztura lasīt prasmē. Tad zini, ka visi pastāvāja ķīmija, dažādi dīvaini nosaukumi un savienojumi, tad tie brīdī, kad ir, kur tev baida ar briesmīgu sastāvu, tur rūpnīca ražotam kādam produktam, nu, tas īpaši tev vairāk neuztrauks. Teikt, ka jāstās ir detalizētāk, nevis vienkārši tā, ķīmiski savienojumi, dīvaini nosaukumi, bet kādi konkrēti. Jo jā, daži no savienojumiem ir kaitīgāk, citi nav. Tāds pamat lieta par uzturu lasīt prasmi. Tieši tas pats par mediju pratību vai digitālo lasīt prasmi, par to, kā informācija izplatās internetā. To mēs vairāk runājām pret pāris nedēļām Frankfurtē, bet nu, šeit tāds viens tāds ļoti, ļoti labs piemērs. Šeit ir Britu monarks, princis Charles, ja nekļūdos nofotografēts. Britu tablīdi noķer šo te bildi, viņš kā rāda nepieklaīgu žestu. Tablīdi to publicē, pēc tam sociālos tīklos, šī bilde izplatās kā uguns. Nu, briesmīgi, Britu monarks lielam tā kā rāda nepieklaīgu žestu savai sabiedrībai. Ko nozīmē, kā tā drīkst, kā viņš drīkstās. Šokējoši, sensacionāli, traģiski. Valsts mēroga, tāds apkaunojošs stāsts. Tā reālā bilde ir, kad viņš vienkārši rāda trīs. Un viņš ir noķerts neglaimojošā leņķī. Tablīdi, sociāla mēdī šo bildi paņem, un tā bilde izplatās kā uguns. Jo tas ir tas, kā sociālā tīkla strādā. Sensācijas šokējošais, dabūs, laiku, šērus, reakcijas. Tā patiesā ziņa, ka viņš rāda vienkārši trīs, tā ziņa sociālās tīklos neizplatās maz. Jo tā nav emocionāla, tā nav interesanta, tā ir sausa. Un tā ir tā problēma ar sazvērstības teorijām, tā problēma ar jebkuru sensāciju, jebkuru emocionālo saturu, tās izplatās sociālās tīklos daudz vieglāk, daudz ātrāk, daudz labāk, nekā tas sausais fact-checkings, nekā tas sausais stāsts, ka īstumā visi kārtībā princis rāda vienkārši teikt, žestu, tur nav nekāda sensācija, tas stāsts ir garlaicīgs. Nabaga Britu, tā karaliskā ģimene, viņa presa dienas, mēģina tur atspēkot šo te viltus ziņu, viltus stāstu, šis tā sociālās tīklos plaši un daudz, nu, un diezgan nesekmīgi un neveiksmīgi, jo tas viņu atspēkojums ir garlaicīgs. Vēl viens piemērs šeit kārtējie protesti. Viljams, jā, nu, es atvainojos, jā, es tiešām, kā, man ir pie slaida apakšā pierakstīts pareizi viņa vārds, bet tas visu laiku viņš man jūk. Jo es tiešām nesaku īpaši līdzi tā kā Britu karaliskajai ģimenei, bet šis vienkārši labs piemērs, kā informācija izplatās un neizplatās sociālās tīklos. Šeit cits piemērs, rekur Parīze viesmās. Nu, vairāk ziņu stāsti par to, kā kārtējie protesti Parīzē notiek. Un redz, kur ir tas leņķis, no kurien šī te bilde ir fotografētā.
Un tieši tas pats, tās, kas ar princi Viljamu, jā, atvainojos, kas ar princi Viljamu, un nu jā, šī te bilde, kad ir, ka Parīze deg pa lielam. Tieši tāpat sociālās tīklos ir tās plaši un daudz. Tā otrā bilde, kur tā kā rāda žurnālistus no malas, kad viņi vienkārši tā meklē sensāciju un pārspīlē, tā bilde neizplatās, jo tas nav tik interesanti emocionāli sensacionāli, ka rekur atkal hartie trakie protesti, kad tur pūs Parīze ir liesmās. Nu, lūk, tas ir tas pamats tāds paliet par digitālo mediju pratību, kad sensācijas, emocionāli stāsti izplatīsies, tas būs tas, ko jūs redzēsiet, tas stāsts, ka viss ir kārtībā, tas neizplatīsies. Nu, tāda pamatlieta, kas ir jāzina jebkurām sociālām tīkliem. Tāpat kā kādreiz mums mācīja bērnībā, nezinu, neņems konfektes no svešiem cilvēkiem, tieši tāpat pamatzināšana par pasauli, ka sociālās tīklos ir tās sensācijas, emocijas, stāsts, viss ir kārtībā, neizplatīsies sociālajos tīklos. Ja tu to zini, nu, tad ļoti iespējams, ka tu būsi kritiskāk domājuši, izvērtēsi vairāk informāciju, kad tu pamanīsi sociālajos tīklos. Nu, lūk, un tā ir tā esence, ka kritiskā domāšana ir prasme. Kritiskā domāšana ir kaut kas, ko mēs varam apgūt savas dzīves laikā. Nekur ir, tu zini, šo te pamatu lietu par sociālajiem tīkliem, nu, tas ir viens solis, lai domātu nedaudz kritiskāk. Un kritiskā domāšana ir arī pierādījumu meklēšana. Tur jautājums, redzu, ka lūdzīšu, bet tas ir tas, ko mēs runāsim tūlīt tālāk, kas tad ir spēcīgi pierādījumi un kas nav spēcīgi pierādījumi. Daniels raksta, ka dezinformācija var spēlēties ar jēdzienu, zinātnieki atklājuši, bet bieži... Nu jā, par to pašu zinātnieku atklājuši, par to man nav tas laidos, bet ir viens ļoti labs kā tas infografiks, kas ir mums skeptikai mājaslapā, bet jā, ļoti bieži arī tradicionāla mēdija ar to grēko, kad mums ir kaut sarežģīts pētījums. Zinātnieks ir pētījis 10-15 gadus savu sarežģīto jomu, uzrakstījis 50 lapu garu pētījumu, tur ar matemātiku, ar niansēm, ar detaļām. Nu, garš savs sarežģīts teksts. Nu, un tad šis te pētnieks, viņš nu, grib, lai to kādu pētījumu ir izlasa, kā cilvēks šo pētījumu izlasa, un tad universitātes PR nodaļa uzraksta preses relīze, ka reku mums ir tāds plašs pētījums šajā te jomā. Nu, un preses relīze ir daudz vienkāršotāk. Tā nav 50 lapas gara, tā zaudē kaut kādas nianses. Tajā universitātē varbūt strādā cilvēks, kaut ko zin par zinātni, nu, viņš uzraksta diezgan labu kvalitīvu rakstu, ka tas tā pētījuma jēga nav pazudusi, bet nu, tas pētījums ļoti, ļoti vienkāršots. Tālāk šī te preses relīze no šī te pētnieciskā centra aiziet uz kaut kādu ziņu portālu, tie paši Delfu TVN. Delfos un TVN tā strādā cilvēki, kuri nav eksperti konkrētajā jomā, kuriem varbūt arī, ko zinātniska izglītība vispār nav. Un tad rodās Delfos TVN tā un citos portālos šeit virsrakti zinātnieki ir atklājuši, ka tur nekur kafija dienā, tur palīdz novērst vēzi. Ordinālajā pētījumā tur skaidrs, ka bija visādas nianses, tur kafija samazina kaut kāda specifiska vēža, tur izraisīšanās risku par tur kaut kādiem tiem procentiem, nu, tas ļoti un kaut kādas specifiskas apstākļos, nu, tas niansās detalizēts stāsts. Bet ļoti bieži tas, kas aiziet no tā pētījuma, 50 lapas, nianses matemātika, līdz mēdījam ir tas primitīvais, tur zinātnieki saka, ka kafija jārstē vēzi. Nu, bet arī, tas, teiksim, arī tur ļoti labi var saprast tos pašus žurnālistus, strādā, es tev vienā tādā Delfos, tev jāuzraksta ir 5 raksti dienā, bet tev nav laiks iedziļināties. Tev vajag arī kāds ilasīt to rakstu. Ja tā raksta virsraksts būs tur nereāli sarežģīts, tur kaut kāda korelācija, kaut kāda sarežģīta termini, neviens viņu neatvērs vaļā. Tas, kad tur kafijā ārstē vēzi, tas ir gaigalējība, tas ir pārlieku vienkāršots, jā. Bet, nu, nebūs tā, ka īsā rakstā, ko jūs gribat, lai kāds ilasītu, ka visas nienas saglabāsies. Tā kā viennozīmīgi, jā, ka dezinformācija var slēpties aiz šī te zinātnieki atklājuši, bet tur var, bet par to arī mēs pēdējā daļā tā kā runāsim, kas ir vairāk kaitīgs, kaut klikšķus ķerošu virsraksti, vai arī īsti apzināti safabricēta dezinformācija. Lūk, par kritisko domāšanu, ka tā ir prasme un pierādījuma meklēšana, ir tas jautājums, kādi pierādījumi ir labi, kādi pierādījumi ir spēcīgi. Un tas ir ļoti sarežģīts jautājums. Tur var studentiem stāstīt plaši un gari, kas zinātniskā metode, kā mēs mēģinām zinātnē veikt pētījumus. Es mēģināšu iedot vienu relatīvi vienkāršu
piemēru, kas jau noteikti arī lasiet visādi dīvainas vārdus, tas tā slaida, es mēģināšu vienkārši izstāstīt, kas tad te ar to visu ir domāts. Nu, lūk, atgriežamies pie šīta paša tā ūdens, kas ziedē vēzi. Nu, kā mēs varam pārbaudīt, vai viņš ziedē vēzi vai nedziedē vēzi? Rekur Mārtiņš šaka, kad ziedē, tas ir mans viedoklis. Tikpat labi, reku kādam citam cilvēkam, viņš var iedzert ūdeni, nu teikt, man šķiet, ka nedziedē, nu nejūtos labāk, reku tā kā nu, pašūt neuzlabojusies, nu nedziedē bez. Divi viedokļi, anekdotiski piemēri, kā var noskatot, kurš ir paties, kurš nav. Ļoti bieži daudziem cilvēkiem šie anekdotiskie piemēri, personiskā pieredze, tas ir visaugstākais pierādījuma līmenis. Nu, biju aizbraucis uz Milānu, autobuss nokavējās, tur mēģināju uz vilcienu tikt, vilciens arī kavējās, nu vispār satiksme Milānā vienkārši briesmīga. Nu, tava personiskā pieredze no viena īsta ceļojuma, tu zini visu, kā satiksme Milānā strādā. Tu apstiprini savu stereotipu par itāļiem, kā tur haotiskiem un slinkiem vai kādiem vēl. Tieši tas pats ar šo te, to maģisko vējas iedinošu ūdeni. Ja tev tā subjektīvi šķiet, ka palīdz, nu, tik labi tu varbūt arī ņem kaut citu terapiju, tik labi tu varbūt ņem kaut reāli ķimijterapiju vai kaut citas zāles. Mēs nevaram zināt, mēs nevaram no savas anekdotiskās pieredzes, ko īpaši daudz izsacināt. Tas, ko dara zinātne mēģina skatīties uz desmitiem, simtiem, tūkstošiem šādu te gadījumu, novērojumu pētījumi. Reku, mēs devām 1000 cilvēkiem šo te ūdeni, nu, ja visiem vai daļai lielai palika labāk, nu, šis vēzis mazinājās, tas ir kaut kāds pirmais tas rādītājs, kad kur ir vērts pētīt vairāk. Bet tie īsti nav tad kārtīgi zinātniskie pētījumi, tas tāds ļoti tāds vienkāršots veids, kā veikt šos medicīniskos pētījumus. Īstais veids ir eksperimentālie pētījumi, kur tiek veikti, nu, tiešām nemot vērā dažādas nianses. Un tur ir par to placebo efektu, ko sākumā kāds prasīja. Es bišķi parunāšu. Kā tiek veikti eksperimentāli pētījumi? Nu, pirmkārt, mums ir viena grupa, mums ir cilvēki, kas dzer šo te maģisku ūdeni, kas ārstē vēzi. Mums ir otra grupa, kas dabū šo te placebo tableti, vienkārši cukura tableti, kurai nav nekāds efekts uz tautu vēzi. Nu, lūk, salīdzinu šīs te divas grupas. Ir tā, kas dzer ūdeni, kas ir maģisks, nu, jūtas labāk par to grupu, kas nedabū šo te šīs te zāles, it kā, kas varētu strādāt. Tas ir pirmais. Nākamais, cilvēki, kas ir ārsti, kas veic šos pētījumus, viņi zina par šiem te domāšanas kļūdām, viņi zina, ka mūsu psihe, mūsu uztvere var ietekmēt pētījumu rezultātus. Tāpēc šie pētījumi ir dubult akli. Ne dalībnieki paši zina, vai viņi dabū īstās zāles vai šo te placebo tableti, ne paši ārsti, kur dod šīs tabletes, nezina, vai viņi dod saviem pacientiem īsto šo te potenciālo tiedniecisko līdzekli, vai arī dod placebo tableti. Nu, lūk, un tikai tad, ja šajā te eksperimentālajā, šajā setupā, šajā eksperimentālajās apstākļos, un tur vēl visādas nianses ir, piemēram, ja mēs runājam par vēzi, tad vēzi ir daudz un dažādi, ar kādu vēzi mēs runājam. Ja kurš ir ūdens, mēs pētīsim, vai viņš palīdz ādas vēzi vai kādam citam vēzim. Specifisks šis te vēža veids. Turklāt, vēzi ir dažādas stadijas. Pirmā, otrā, ceturtā, kurai stadijai viņš palīdz, ko mēs konkrēti pētīsim. Nu, no šiem anekdotiskiem pierādījumiem, nu, es tad dzēru un paliku labāk, mēs nonākam līdz ļoti, ļoti specifiskam, ļoti tādam zinātniskam, tādam niansētam pētījumam. Nevis dzēru paliku labāk, bet rekuši specifiskos apstākļos, specifiskas cilvēku grupas, par ko vēža stadiju, vēža veidu, un specifiskos, tā teikt, zinātniskos kontrolas apstākļos mēs mērīsim. Vai palīdz vai nepalīdz. Nu, un tajā brīdī, ja šis te zinātniskais, ja šis te vēža ārstēšas ūdens, uzrāda labākus rezultātus nekā placebo efekts, nu, tad mēs varam secināt, jā, ir kaut kādi pierādījumi, ka šī te skaistā dziednieciskā dzira palīdz cīņā ar vēzi. Nu, es tā mēģinu, tā vienkāršot, kā strādā medicīniskiem pētījumi, ir tā vēl daudz sarežģītāk, bet tas ir tā esence. Mums ir pētījumi, kur mēģina šo te subjektīvo individuālo pieredzi, kur ietekmēt emocijas, kaut kāda aizspiedoma, kaut kādas kļūdes mūsu uztverē, tu mēģini visu izslēgt ārā, ielikt zinātniskā pārbaudāmā un atkārtojumā rāmī. Un tad tas pats augstākais ir, ka mums ir kritisks izvērtējums. Šodien pētījumu veids vienā universitātē, vienā valstī, pēc tam citā valstī atkārto, atkal un atkal atkārto šo pētījumu. Nu, ja mums ir
pētījumu pārskati, meta-analīzes, kur pasaka, re, kur 10 dažādās valstīs, 10 pētījumu, 1000 cilvēku, ņēma tā kā placebo, ņēma īstās zāles. Ja strādā šīs īstās zāles, nu, tad mums ir ko es pamest teikt, ka jā, šīs te maģiskais ūdens tiešām dziedē to konkrēto vēzi, konkrētajā stadijā, kādām konkrētām cilvēku grupām. Nu, no tā man šķiet, esmu nonākusi līdz ļoti, ļoti sarežģītām, ļoti, ļoti niencētam pasaules skatījumam. Un tas ir, tas nav vienkārši, bet tas ir tā esence, kā skeptiķi, kā kritiski domājoši cilvēki mēģina pieiet pasaulē, mēģina skatīties, kas ir zinātniski pamatots un kas nav, kas ir šo te meta-analīžu pētījumu pārskatu galvenie rezultāti. Šeit, piemēram, par klimata pārmaiņām. Nu, šis te katrs pīrāga grafiks apkopo no 900 līdz 12 tūkstošu zinātnisku pētījumu secinājumus. Vai klimata pārmaiņas ir cilvēku darbības rezultāts? Un lielākais pētījumu pārsvars katra no šiem pētījumu pārskatiem saka jā. Klimata pārmaiņas ir cilvēku darbības izraisītas. Jā, ir kaut kāda pētījuma, kur specifiskā jomā neparādās tā klimata pārmaiņa eksistence vai vispār cilvēku tā ietekme. Viennozīmīgi, nevis pētījumi to pasaka, bet tas pierādījumu svars un pārsvars ir tieši tajā, kad klimata pārmaiņas cilvēku darbības rezultāts. Katrs no apļiem ir 900 12 tūkstoši, tur kā kurā šajā te pētījuma apkopojumā, pētījuma tā kā pārskatu rezultāts. Nu, un to, ko dara klimata pārmaiņa noliedzēji, viņi skatās uz šiem te dažiem, kur 3% pētījumu 9. Gada apskatā vai 7. 14. Gada apskatā no šiem dažiem pētījumiem, kur jā, varbūt kādās aspektos nav klimata pārmaiņas, varbūt kādās aspektos klimata pārmaiņas nav cilvēku izraisītas. Nu, bet viņi mēģina atrast šos te izņēmuma gadījumus, kas apriepina viņu, vienalga kāds viedoklis būs, šī gadījumā klimata pārmaiņas neeksistē, nevis skatās uz to meta-analīžu pētījumu lielākās daļas uzsvar, kas tad ir vai nav pamatots. Un šis tāds ļoti tāds vienkāršots skatījums uz to, kas ir labi pierādījumi par to ar plaši un gari stāstīt, bet tā ir tā pamatēze paļauties uz zinātnisko metodi, jo tas ir tas vienīgais veids, kā mēs varam noskaidrot, kā pasaule strādā vai nestrādā. Un, noteikti, kāds no jums gribu iebilst, taču ir taču cita veidi, un taču, kur pasaule tik sarežģīta un niansēta. Bet tas piemērs, ko es vienmēr minu, nedomājieties, jūs iekāpat lidmašīnā, apsēršties savā krēslā, piespraudzēties, un izskan divu veidu paziņojumi. Pirmais paziņojums ir, es esmu jūs pilots šodien, es esmu izgājis pilotu skolu, 3 gadus tur mācījos, tagad esmu 4 gadus lidojis ar mazām lidmašīnām, un pēdējos 2 gadus man tagad ļauj šo te Boeingu lidot. Nu, es būšu jūsu pilots. Man ir izglītības, man zināšanas, man ir praktiskā pieredze. Otrs gadījums, arī jūs iesēžaties lidmašīnā, apsēžaties, izpredzēties, un es izskan paziņojums no skaļuņiem. Labdien, būšu jūs pilots, es esmu sajūtis enerģijas, kā šī lidmašīna vibrē, kurā frekvencē. Man ir iedvesma un atklāsme, es jūtu, kā lidmašīna strādā. Es esmu sesinkronizējies vienā karmiskajā frekvencijā lidmašīnu, es būšu jūsu pilots šodien. Nu, otrs gadījums, drīzākais, jums liekas pilnīgi traks un nereāls. Runājot ko tik tehnisku jautājumu, kā lidmašīnas funkcionēšana. Bet, ja mēs skatāmies uz medicīnu, kas daudziem cilvēkiem liekas tāds iekšējais process, tāds maģisks un neizprotams medicīna, tieši tāds pats zināts joma, kā tur kā aviācija. Ļoti bieži cilvēkiem ir politiku vai par kādām psiholoģiskām lietām arī šķiet neizprotams un tāds maģisks jomas. Realitātē tieši tas pats zināt var ļoti daudz ko pateikt. Ne visu, tur ir, protams, nianses un problēmas. Šis arī nav tik vienkārši, kā es stāstu. Jāpaņem, tā kā jāpakāps atpakaļ, kad zināt nevienmēr un ir problēmas ar zinātni, jā. Bet, ja mēs salīdzinām citiem veidiem, kā uzzināt, nu, kāda pasaule strādā, šis ir visefektīvākais un labākais, kā to mēģināt norantēties pasaulē. Nu, lūk, bet ja trūkst spēcīgu pierādījumu, ja trūkst pamatojumi zinātnesks, ja trūkst pētījumu, tad ir dažādi veidi, kā mūs var apmuņķot ar skaistiem izteikumiem. Nu, par to vairāk pēc divām nedēļām, tas, ko es šodien gribu darīt, ir parunāt par
viltu ziņām, dažādiem veidiem, kā mūs mēģina apmuļtot. Un šeit arī es gribēšu jūsu iesaisti, lai jūs piedalītos, ir menti.com, tāda mājas lapa, kas ļauj cilvēkiem veikt aptaujas, aizpildīt aptaujas online. Jūs varat ierakstīt menti.com savā telefonā, datorā un atbildēt, nu, pat atbildēt, sarindot šos te dažādus viltus ziņu veidus, kā jums šķiet, kurš ir vairāk problemātisks, kurš ir mazāk problemātisks. Un tur ir 12 dažādi šie te veidi, un to jūs var mēģināt sarindot, kurš ir problemātiskāks, kurš ir mazāk. Es ceru, ka strādā šis te menti.com ar šo te kodu. Jā, tā ir mājaslapa menti.com. Tad jāsāk sarindot. Kāds jau ierakstīt čatā, ka strādā, tas būtu lieliski, lai es zinu, ka viss notiek. Strādā. Super, ļoti labi palies. Nu, lūk, un turot tos visus 11 sarindoties, tad sākšu lēnāk arā stāstīt, kas tas ir, kas tas nav. Jūs varat izdomāt, kas no tā ir kaitīgāk, kurš ir mazāk kaitīgs priekš cilvēkiem. Sākšu no vidus kļūdas. Kļūdas, nu, tie ir cilvēcīgi. Žurnālists vai rakstnieks vai vienalga informācijas savots kļūdījās. Sajauca datumu, sajauca bildi, sajauca nu, kādu kontekstu. Nu, muļķis kļūdījās, nu, gadās. Tas tāds viss vienkāršākais. Nākamais satīra un joku stāsti. Nu, kaut kas, kas nav paties, bet autors nedomāja, kas ir paties. Viņš vien pārspīlēja vai ironizēja vai humoru kaut kādu mēģināja uztaisīt. Nu, kaut kas, kas tā kā apzināti nav domāts kā īsts. Bet nu, tā problēma tur ir tāda, ka cilvēki var nezināt, ka tā ir satīra. Ir bijuši vairāk gadījumu vēsturē, kad cilvēki noticis joku ziņu lapām un nu, jā, domā, ka tā ir patiesība kaut kādā mērā kļūdās. Klikšķvēsma. Klikšķvēsma, nu, tieši šie te skaļie sensacionālai virsraksti medijos. Nu, kad rekurtur, tas pats Latvijā trakā skaļākais stāsts, kad alfa ar diviem F ir sabrukusi. Nu, diezgan tāds briesmīgs stāsts, arī dezinformācijas afabricēts stāsts, lai noķertu lasītāju uzmanību, lai viņam atvērt lapu, lai nopelnītu ar reklāmām šajā lapā. Nākamais sponsorēts saturs. Sponsorēts saturs, savukārt, nu, tas ir kaut kas tāds, kur kāds ir samaksājis, bet tā nav ziņa. Ja kur ziņu portālā ir ziņu stāsts un pēkšņi viens stāsts, par ko kāds ir samaksājis. Un tad, nu jā, parādās šis te jautājums, vai tas, kad šis ir apmaksāts saturs, vai tas ir skaidri norādīts, vai uzreiz var pateikt, jā, šis reklāmraksts, vai tas ir kaut kur paslēpts maziem burtiņiem pašā apakšā pieminēts, ka šī ir reklāma. Nu, ja tas ir maziem burtiņiem apakšā, jo tu nevar īsti pateikt, ka tā ir reklāma, īstās tāpat kā visas pārējās ziņas Delfos TV, ne tā citos portālos, nu, tad tā, man liekas, ir diezgan liela problēma. Pēc laika skatos, ka lielākā daļa, kas ir balsojuši satīra un joku stāsti, tas ir baš apakšā, jā, tam var piekrist, jo nu, tur nav šis te ļaunais nodoms nekāds. Cilvēku uzķerties reizēm, pārprast, jā, bet nu, nav nekas tik traks. Sponsorā saturs gan es būtu līdz tā kā daudz augstāk, jā, rekuriņš ir pakāpās nedaudz augstāk, jo nu, tā problēma ir tāda, ka nevienmēr tas ir norādīts, ka tā ir reklāma ļoti bieži, tas ir smērķis. Tiem rakstiem sponsorētā saturā, lai citos tāpat kā īsta ziņa. Nu, reizēm tas tā nemaz netiek atsevišķi norādīts. Ja to tiek, viss kārtībā, ja netiek, ja uzdodāt par īstu ziņu, tā ir problēma diezgan liela. Tālāk, sazvērstība teorijas, politizēts saturs, maldinoša informācija, viss pārējais. Un sazvērstības dažādas, bet tas pats vienkāršākais ir, ka ir kaut kāds liels ļaunums kaut kur traukšā, kas mums kaut ko ļaunu grib nodarīt. Vai tā ir tur globāla elite vai valdība vai kaut kāda ciplinētieša, Bills Gates, vienalga kas, viņi grib mūs apspiest, paverdzināt, nogalināt, čipēt, nu, kaut ko ļaunu izdarīt mums parastajiem cilvēkiem. Jā, piekrīt, tas kaut kur tā kā tur vidu uz augšu problemātiskuma skalā. Politizēts saturs, savukārt, tas ir tad, kad teiksim, politiskām partijām ir tendence teikt, ka rekur visu, ko mēs esam darījuši, vajag labais. Mūsu idejas ir labākās, rekur mums ir 10 sasniegumi, ko mēs esam īstenojuši, rekur mums ir 10 tās idejas, kas izglābs valsts, izmainīs visu pasauli. Nu,
stāstīt tikai to pozitīvo, to labo. Re, kur mums viss ir sanācis, ko mēs esam darījuši, re, kur mūsu priekšlikumi būs labākie, mēs visu izdarīsim. To, kas te nav sanācis, to vienkārši nerunā. To, kas kaut kādas kļūdas ir bijušas, kaut kāda korupcija, kaut kāda negatīvās informācijas, negatīva informācija, to visu tu vienkārši nesaki. Tu palaid to garām. Un tu saki tikai to, kas apstiprina to tavu vēstījumu, ka tava partija ir vislabākā, tava tur izglābs pusi, visu Latviju, visu valsti, vienalga ko. Nu, tāda vienpusēja, tāda neniansēta informācija. Viņa būtu pilnīgi patiesa, bet vienpusēja. Un tas ir tas, ko, piemēram, Krievijas dezinformācija ļoti daudz dara. Rekur NATO taisa mācības Krievijas pirobežā. NATO, arī vairāk un vairāk lidojumus veids Krievijas pirobežā. Rekur NATO ar kuģiem tur brauc, tur rekur NATO kaut tanki, rekur vēl bez kaut kas nesko, ko NATO dara. Bīstami draudoši NATO agresors. Un to, ko Krievija atmieš pateikt, ka Krievija taisa tās pašas vēl lielākas mācības. Krievija sāk karu Ukrainā, Krievija sāk garu Gruzijā. To Krievijas propaganda un stāsts nerunā. To, ko NATO dara, plaši un gar aprakst. Bet aizmirst pateikt, ka tā ir atbildes Krievijas darbībām, kas ir vēl lielākas, vēl agresīvākas. Un, ja tu aizmirst pateikt šo ļoti svarīgo faktu, nu jā, tad tā bilde izstāsta diezgan negatīva. NATO visu kaut ko dīvaini dara Krievijas pirobežā. Bet tu aizmirst pateikt ļoti, ļoti svarīgu informāciju. Nākamais pseidozinātne propagandai. Jā, pseidozinātnes ir kaut kas, kas tēlo, ka tā ir zinātne. Bija tur iepriekš jautājums par to, ka zinātnieki saka, jā, nu viena atbilde ir, kad mediji reizēm vienkāršo zinātnes tos stāstus. Otrs variants ir, kad dažādi cilvēki, kas absolūti, kam zināt, nav nekāda saistība, viņi uzdodas par zinātniekiem. Viņi mēģina attēlot sevi, kā zinātnieks izmanto zinātni žargonu, visādu sarežģītus terminus, tur nav ūdens, tur visādi, tur sarežģīti termini. Nu, lai aizgūtu šo te zinātnes ticamību. Uzvelk tur baltu ķiteli, lai visam ticam izskatītos, bet ne visi, tie, kas saka, ka viņi ir pētnieki zinātnieki, tāda arī reāli ir. Un tad paliek, jā, propaganda kaut kas tāds, ko valstis dara. Nu jā, lēma tas, ko Krievija, viens puses policētais attur, ļoti daudz klāt arī nāk propaganda, kad valstu apzināti radīti šie stāsti. Diezgan bieži arī nepatiesi par to, kā tad pasaule strādā, kas pasaulē notiek. Nu, lūk, un paliek šie te dezinformācija, kaitīga informācija un maldinoša informācija. Trīs tādi dīvaini termini, par ko es gribu parunāt nedaudz vairāk. Nu, lūk, kad atšķirības tarp maldinošu dezinformāciju un kaitīgu informāciju, maldinoša informācija, tā pati būtība ir, ka tā ir nepatiesa. Bet maldinoša informācija var nebūt mērķis kaitēt. Nu, kļūdījos. Nu, jā, nu, muļķis, nu, sorry, nu, jā, bet gadās. Daudījos kaut kādām muļķībām, nu, jā, vajadzēja zināt labāk. Tas atšķir maldinoša informācija un dezinformācija, kaitīgas informācijas ir šis te mērķis kaitēt kādam. Kaitīga informācija ir, nu, kad ir kaut kāds noplūdes, kaut kāda naida runa, kaut kāda aizskaršana, online, teiksim, nu, tā kā baumas. Nu, tas varētu būt ļoti labs tāds apraksts, kā to var definēt. Nu, dezinformācija savukārt ir gan nepatiesa, gan ar mērķi kaitē. Viltots, redaģēts, mākslīgs saturs, nepatiesa konteksts un tā tālāk. Piemēram, maldoša informācija būtu nepatiesa, kļūdas, sajauktas foto, datumi, tur statistika, nepareizs tulkojums, vai arī šie paši joki, kurus uztver par patiesību. Nu, maldina, bet nav nekāds ļauns nodoms. Kaitīga informācija, nu, kad tu apzināti publicē privātu informāciju kaut kādu personīgu labumu gūšanai vai arī nu, kaut kādu arī, es nezinu, arī valsts var nopublicēt citas valsts sensitīvu informāciju, tāpat kā arī, kur Krievija nopublicē kaut kādus datus par ASV no WikiLeaks, nu, lai ASV liek izskatīties slikti patiesa informācija, bet mērķis ir kaitēt. Tā brīdī ir tas, kas saliek apvidījus kopā. Nu, kad nepatiesa, dar mērķi kaitēt, dezinformācija. Apzināts, afabricēts stāsts, vēstījums, video, bildes, apzināt radītas sazvērstības vai baumas. Un šeit es teiktu vienosim, jā, ka dezinformācija propaganda ir tur paša augšā, kaitīga informācija arī, tie to zinātnes. Jā, es tā maldinošu informāciju, tā kā es liku nedaudz zemāk, jo nu, tur nav tas mērķis. Sazvērstība teorija mērķis, lai ir tā kā tur. Nu, vēlam izstāstīt, ka sagrozīt pasaules skatījumu, maldoša informācija ir netīšām izplatīta.
Sponsorētais saturs jābūt apakšā. Es teiktu, kļūdas arī daudz zemāk, un tas sponsorēto saturu nedaudz augstāk. Un arī tas nav tāds vienkāršs tāds grafiks, tur varbūt kaut kādu gadījumu, piemēram, tā klikšķēsma, tāds sensinās virsraksts, kurš absolūti ir safabricēts, nu tā ir problēma. Jā, alfa ar diviem F ir sabrukusi, kas rada arī satraukumu sabiedrībā, tad par to pat var nonākt arī cietumā. Tā ir diezgan liela problēma, ja tā kā mēģina sabiedrībā radīt paniku un apmulsināt masas ar dezinformāciju, kas tad pikšķi cienīgi esmas virsrakstu ir pavilkusies uz to. Nu, lūk. Un, nu jā, bet tā pamadoma ir, ka nu, laikam ir cilvēki, kas nu, skatās uz Delfiem vai TVnet vai vienalga kāds portāls jūs redzat, tur arī laikam parādās šī teikta klikšķļaroša virsraksti. Bet tas, kas jāatcerās, ir, kad ir milzīga atšķirības starp virsrakstus, mēģina piesaistīt uzmanību, kas ir sensacionalizēts no absolūti safabricētas informācijas, kas absolūti nav nekādā veidā saistīta ar reālo pasauli, ar reālo dzīvi. Tas bija pirmais nedomas. Nākamais par šo te maldinošo kaitīgo un dezinformāciju. Būs iespēja līdz atbildēt arī šajā te menti.com uz šo jautājumu. Bet es parādīšu četrus viltus ziņu, tā kā stāstus. Tiem būs jāmēģi klasificēt, vai šie stāsti ir maldinoša, viennieks, dezinformācija tīnieks, kaitīga piecinieks, vai arī kaut kur pa vidu. Ja tas ir maldinoša dezinformācija divnieks sanāk, ja tas ir dezinformācija un kaitīga, tad četrinieks. Un tie stāsti, tūlītīs izstāstīšu. Tātad pirmais stāsts, tas bija pagājušajā gadā sākums, labs vīrs bija kaut Latvijas veselības iestādes, viens no tā kā vadītājiem direktors, bija kaut veselības dienestu vadītājs, galvas neatceros, bet, nu lūk, jauns LV, tāds ziņu portāls Latvijā, zvana šim te cilvēkam un nu, prasa kaut ko par vakcinēšanās procesu, par testēšanu, un tad jauns LV žurnālists sajauca rakstā, tad universitāte ir studiņa slimnīcu, pietiekam, tāds sazvērstība portāls Latvijā, zvana uz Stadiņa slimnīcu, noskaidro, ka testi netiek veikti un secina, ka rekur valsts iestādes melo, šīs te amatpersona ir melojusi. Nu, un tad uzdevums ir jums mēģināt klasificēt, tas ir tā kā, tas ir maldinoša informācija, dezinformācija vai kaitīga informācija. Tas ir pirmais gadījums. Otrais gadījums, rekur tieši no Vācijas. Vācijas zaļo partijas līderis. Pēc personīgo datu noplūdes skandāla slēdz savu sociālos tīklus. Personīgi dati par kādu cilvēku tiek noplūdināti. Nu, atņemdzot kaut kas sensitīvs, kaut kas nepatīkams. Viņa privātā saraksta nolopīta ar sievu un dēlu un izplatīta. Nu, kas zina, ko es tur teicis, kādas bildes ir sūtījis. Bet, nu kā jūs klasificētu šo te gadījumu? Dezinformācija, kaitīga informācija, maldinoša informācija. Šeit kārties stāsts no Krievijas mēdījiem. Krievijas ziņu aģentūra stāsta, kad Krievijas ģenerāla štābs paziņo, ka NATO aplielam gatavojas plaša mēroga konfliktam. Nu, ka NATO ir agresors, NATO grib uzbrukt, NATO grib ielenc Krieviju, un tā tālāk Krievija šie te klasiskie stāsti, ka NATO ir ļauns, briesmīgs, un tik uzbruks nabaga Krievijai. Un ceturais gadījums arī Latvijas šopat faktčekoja Delfi. Un šis arī no pagājušā gada sākuma sākās pandēmija, un kā cilvēks Latvijā savus tīklos mēģina pakčekot, kur ir Itālijā masveidā cilvēki saslimuši ar šo te pandēmiju. Itālijā bija viens no pirmiem viļņiem Eiropā, un šis cilvēks ir pakčekojis kaut kādu postu, kāds itālis ir ielicis bildi, un tas tā rakstījis to, cik tas ir milīgi pandēmija, briesmīgi cilvēki mirst, visi traki. Šis cilvēks latvietis mēģina pakčekot. Viņš ielēk bildi meklētājā un secina, ka šī ir veca bilde, šī bilde no Itālijas. Un viņa secinājums ir, kad mūs mēģina apmuļķot, pandēmija nav īsta. Kāda random bilde Facebookā, kaut kāds random itālis ielicis ir, nu, kļūdīga bilde, bet tas nozīmē, ka pandēmija neeksistē. Nu, aptīšos, kā jūs esat saklasificējušos te visus četru dažādus stāstus. Nu jā, tas
Otrais stāsts, ka nopludina politiķu sarakstu ar ģimeni, tas ir palielam tāds visvienkāršākais, nu tā ir kaitīga informācija, nu, ko ir privāta sarakste. Nezinām, ko viņš šūtīs savai sievai, cik tur kāda bildes, kādas tur stāstus par ikdienu vai par savu darbu. Nu, tas ir nepatīkam, kā itīkšiem politiskiem kandidātam. Tam dezinformācija tā nav mākslīgi radīta īsta sarakste, bet nu, nopludināta, lai teikt, kaitētu šī politiķa tēlam. Pirmais gadījums, ka tur ir kļūda, un tur ir konspirologi, secinātājs pilnvērtība. Nu, te ir, te, tas ir tāds niansētāks gadījums, jo tas ir tieši tā, ka es nobalsojuši pa vidu. No vienas puses, rekur tas jauns LV žurnālists kļūdās, sajauc vienkārši rakstā šo te universitātu slimnīcu. Bet tas, ko pietiekam dara, tas gan ir vairāk dezinformācijas radīšana, ka viņi nevis tur prasa pašam labs vīram, nu, rekur, ko tur tu domāji. Viņi piezemta slimnīcai, secina, ka rekur nav, netiek veikt testi. Nu, un reiz secinot to, ka ir kaut kāda sazvērstība, ka valsts iestādes melo par šo te pandēmiju. Tad es piekrīt, tas kaut kur pavīdzis ar šiem te abiem diviem. Par to, par to NATO mācībās notiek gatavošanās ibūt Krievijai, tā jā, dezinformācija, lielākā daļa, nobalsojuši arī to dezinformācija. Tā būtu kaitīgi, ja tiktu nopludināt kaut kādas lepeni, tur NATO kaut kādi plāni vai kaut kādi NATO nezinu, tur mācību nodomi kaut kādi. Bet šeit vienkārši ir mērķis nu, plēdām, izplatīt stāstu, ka NATO ir agresors. NATO grib iebūt Krievijā, lai gan nu, NATO, ar kuriem arī notika mācības Latvijā, tur bija, neatceros cik, nu, pāris tūkstošu karavīru. Ja pašā laikā Baltijas pierobežā, Baltkrievijā, Krievijā, Kaļiņgradā, notika Krievijas mācības ar 200 tūkstošiem karavīru. Nu, jā, tas spēks samērs, tas, ko NATO dara, nav salīdzināms, to, ko Krievija dara mūsu pierobežā. Pēdējais, jā, no kļūdienas bildes secināt, ka cilvēks mums melo par Covid, tieši tā ir dezinformācija, kad kāds tā kā mēģina radīt šo sensāciju, pārspīlējot kaut kādu randomu, vienkārši Itāļa pausta, tas, kad Itāls nokļūdījies, ielicis kaut kādu vecu bildi iekšā, nozīmē, ka pandēmija neeksistē, nu, tas tās ļoti tāds sensacionāls un nepatiesis apgalvojums. Bet kāpēc par to visu vajag runāt, kāpēc vajag tā kā mēģināt izšķirt tādas nianses? Nu, jo tā ir viena no kritiskās domāšanas daļām, ja saprot, ka viltus ziņas nav tāds milzīgs, tāds mikslis, tāds haos, bet ir nianses. Tā vidū, nu, tu esi nedaudz kritiskāk domājošs. Klikšķu ceroši virsraksts, tas ir pilnīgi cits līmenis, nekā tur dezinformācija, ko Krievi izplata masveidā milzīgos apmēros apfabricētas stāsti, lai pārliecinātu, ka tur, nezinu, tur, nezinu, auto sūta 3000 tankus Baltiju, nu, tik sāksies karš pa lielam, pilnīgi cits līmenis. Jā, Delfos TV netā varbūt kļūdas, žurnālisti kļūdās, arī kvalitātos mēdījos, bet tas nenozīmē, ka tas ir pielīdzināms Krievijas dezinformācijai. Un, nu jā, šis bija tas pirmais, tāds ievad lekcija šajā te lielajā tēmā, kā domāt labāk, domāt kritiskāk. Un mēs turpināsim pēc nedēļas par domāšanas kļūdām, par tādiem piemēriem, kāda viņas ir, kāda viņas var sajust. Un pēc divām nedēļām, kādas metodas sazvērstības teorijas izmanto, lai mūsu manipulētu. Tāpat esence, ja neko citu neatceresieties no šīs dienas, nu, tad kā domāšana ir vaicāt, kā es to varu zināt, kā viņi to var zināt, meklēt labus pierādījumus. Es ieskicēju tā īsumā to pierādījumu piramīdu, kad pētījumi pārskati apkopojumi, tas ir ļoti labs tāds garants, ja tur 10 000 pētījumu par klimata pārmaiņām saka, ka viņas eksistē, diezgan droši, ka viņas eksistē. Bet ja tu neesi eksperts klimata pārmaiņās, ja 10 000 pētījumu, kur veikuši zinātnieki saka, ka klimata pārmaiņas ir un ir cilvēki izraisītas, līdz izākais, jā, tur kaut kas varētu būt klimata pārmaiņās, ko cilvēks ir izdarījusi. Un tieši tāpat arī par medicīnu, par vakcināciju, par citām tēmām, zināt, ka pētījumi ir veids, kā norientēties pasaulē. Nu, lūk, jā, tā nedaudz ilgākais bija gaidījis, bet droši kaut jautājumi, komentāri, kaut sazvērstības, kas radušās šī te webināra gaitā. Droši jautājiet komentāros čatā, ja kaut kas ir. Es gribu uzdot vienu jautājumu. Jā. Man sauc Raivis. Un man ir sekojošs jautājums. Vai tas, ka informācija, kurā tiek kur tiek izplatīta, ka tur tiek izmantots spēlēšanās ar cilvēku emocijām,
nu, bailēm, piemēram, vai tas rāda to, ka nu, būtu jābūt uzmanīgam ar šo informācijas konzumēšanu vai izmantošanu? Jā, jā, tas ir viens no tiem tā kā, sarkniem karogiem, kad ja kaut kas ir emocionāls, sensacionāls, tās kliedzošs, tad uzreiz tā kā jāpaņem solis atpakaļ un jāpadomā, okay, vai šis ir pamatots paties, vai tas ir tieši mēķi mums manipulēt. Un tur ir tas klasiskais, teiksim, ja tur ir kaut kāda informācija, kas sensacionāla, un pirmkārt iegūglē, nu, vai tas tā kā ir, vai arī, teiksim, citi par to raksta, vai tradicionāla mediju par to raksta, jo tā ir tā problēma, kad ir pielikt kaut skaļu sensacionālu virsrakstu, tad sociālos tīklos, tad cilvēki vis tāds klikšanās virsū lasīs, šokēsies, un Facebook vai Twitter vienalgākās algoritms pacels šo sensacionālu stāstu, tad viņš nav paties augstāk šajā algoritmā, radīs viņam vairāk un vairāk cilvēkiem. Tikai tāpēc, ka viņš ir sensacionāls, piesaista uzmanību, rada kaut kādu emocionālu reakciju. Par to, ja interesē, tad rakstīties, es jau minēju sākumā ar skeptiku pie YouTube, mums ir vairākas tās lekcijas, nodarbības līdzīgas šai par mediju pratību un sociālām tīkliem, kā tā informācija izplatās vai neizplatās online mūsdienās, un jā, diemžēl tas emocionālais, sensacionālais, tas ir tas, kas aiziet, tas fact-checkings absolūti neizplatās. Un tajā sakarā man būtu nu, tāds piemērs no dzīves. Es piemēram, pazaudēju darbu. Es pārēju mājās un sievai stāstu viss. Tagad ir viss, man darbs nav, es darbu neatradīšu, viss ir, mums ir jāpārdod māja, bērns mēs vairs skolā nevarēsim sūtīt, kurā mēs sūtījām, kur jāmaksā ir kaut kāda maksa, mums jāņem uz parasto skolu jāliek, bērniem sāku stāstīt tēci, pazaudējis darbu, nu būs sūdi, viss būs baigi traki, viss mums ēst nebūs visticamāk pēc mēnešu un nu, būs baigi traki. Es domāju, ka tas arī būtu tāds variants, kas, nu, varētu teikt, es mazliet varbūt maldinu savus tuvākos, vai teiksim tā, pēc būtības rada viņos bailes. Un tagad man ir jodās jautājums ar Covidu. Man ir kaut kā tāda sajūta, ka man valdības, visas valdības, vienīgo, ko man stāsta, tev būs jāmirst. Jums visiem būs jāmirst. Tagad mums ir pota, bet pirms potas mums stāstīja ļoti traki. Nebija nekas pozitīvs. Šeit ir skaitļi, jauni skaitļi. Ir skaidrs, ka mēs nevaram novērtēt tos skaitļus. Ko nozīmē tie, ko mums parāda? Vācijā incidents tas skaitās. Viens no 100 000 kaut kāds skaitlis. Ko, protams, ir skaidrs, ka mēs kā cilvēki, neesot ārsti, nevaram novērtēt. Un tad man rodās jautājums. Ir tik izplatītas bailes visā sabiedrībā. Un vai tas ir kaut kas neloģisks, ja es to visu informāciju, ko man rāda, sāk kritiski skatīties, prasīt, vau, kas šeit notiekās? Kādēļ visi ir tādās bailēs? Vai patiešām, kas šeit notiekās, ir, vai tajā brīdī es skaitos sazvērisības teorētiķus? Es uzdod jautājumus, jo pašlaik mani sajūta, es esmu sazvērisības teorētiķu vietā, jo uzdot jautājumus nedrīkst. Raivi, pats galvenais Lomcen nenomirst. Kur Lomcen? Nav svarīgi. Tā 80 vai 95 gadīgā sieviete, kas pirmā Latvijā nomir, tā bija jāizglābi mums visiem. Man liekas, stop, par ko vispār iet runa? Bet to es nedrīkst uzdot to jautājumu. Tad es jautāju, kurā vietā ir tas nu, kādā veidā es varu zināt, ka tas, kas tiek izplatīts tās bailes, ka tās patiešām man būtu, jo tās ir emocijas. Un mēs noskaidrojam no sākuma, emocijas ir liels sarkans karoks uzmanību. Un kur es šeit esmu pieļāvusi savā domāšanā? Atkal kļūdu, tā informācija, kas tiek izplatīta mainstream medijos, uzliekot uz jautājumu zīmi. Jā. Tā problēma risko domāšana ir, ka tas tā kā, nu, tas, kad emocijas un kaut kas sensacionāls, tas ir sarkanais karoks, nu, nevienmēr tas tā ir. Ja mēs skatāmies uz to pašu Covid pandēmiju, nu, manā skatījumā, nu, šī ir, ja mēs ņemam oficiālos ciparus, tā kā sastāvlielākā pandēmija cilvēces vēsturē, mēs ņemam tos minējumus, tā kā, kas var būt īstais, tā kā mirušo nereģistrētais skaits pasaulē, tad tā ir 4. Lielākā pandēmija pasaules vēsturē. Nu, ir, man liekas, pamats bailēm un satraukumam, tā kā, es nezinu. Jautājums ir, vai mēs visi zinām, tajā brīdī, ka mums parāda ziņas, ka katru dienu pasaulē nomirst 15 000 bērni no bada. Vai mums to skaidrs parāda un pasaka? Mēs runājam šeit par 3 000 inficētajiem. Bet atcerieties, ka šajā pašā dienā nomira 15 000 bērnu no bada. Un es domāju, ka viņi būtu priecīgi, ja viņi būtu dabūjuši Covid un varējuši uzreiz nomirt. Nevis 5 vai 7 mēnešus gaidīt uz savu nāvu. Un tad man ir jautājums, vai man šeit netiek noslēpta informācija?
Vai man netiek paslēpts kaut kas? Ja man pasaka, visa pasaule ir tik šausmīgi bīstama, tad man rodas jautājums, a kas ir ar tiem 20 tūkstoši cilvēkiem? Tie tikai bērni 15 tūkstoši. 20 tūkstoši cilvēki, kas katru dienu no bada nomirst. Tad man liekas, o, tad laikam es tas sazveidības teorētiks, ja es domāju, ka tie arī ir svarīgi. Bet es nezinu, es negribētu teikt, ka kāds saka, ka tie nav svarīgi. Nu, ir visās programmas, kas tieši šo te cīnās, un viņam pabrocīnās badu Afrikā, ir ano šie te pēc 2015 attīstības tie mērķi, kas ir tā kā cīnās ar badu Afrikā un citur. Tā kā es nezinu, vai tas ir kaut kā. Ja, bet jautājums, par ko mēs šeit runājam Eiropā, par kādu daudzumu cilvēkiem, kas nomirst. Bas man nav izskaidrs, un tā pašā, un tad vēl viens jautājums. Es esmu izslimojis šo slimību. Man ir antivīles. Bet es neskaidrs. Tos izslimojas, jo es 6 mēnešu pagājuši. Mm. Tad, protams, jautājums, vai tas ir sazvērestības teorētics, es esmu vai antivaksers, ja es saku, prieš kā man vakcinēties, ja man tās vielas pastāv ķermenī. Es esmu uztaisījis analīzes, un tā man rodas jautājums, kāpēc, bet es, protams, atkal esmu iekšā sazvērestības teorētiķus, jo es pasaku, man nevajag vakcinēties, bet, protams, es nedrīkst iet uz restorānu. Tas jau arī ir viss okay. Jā, nu, bet tur arī skatāmies uz pētījumiem, un pētījumi liecina, ka tā kā šī antivielas pēc izslimošanas, viņas noturās pāris mēnešus, un viņas tā kā strauji pazūda, un tu vairs atlikam tādā. Nē. Jā, antivielas, kuras es dabūju un izslimojas, ir pāršas labākās antivielas, kuras pastāv, tas ir visām slimībām tā. Nē, tas vienkārši nav patiesi. Palas pētījums par šo jautājumu, tā kā, un tas ir tas, ko... Jā, es lasīju, kas... labi, tad man jautājumi beigušies. Okay, paldies. Bija no zainas jautājums par pierādījumu piramīdu, par to, ka medicīnā ir vieglāk un citos tā kā ir kaut, teiksim tā, ir kaut lauki, kuros ir viegli veikt pētījumus un kaut kādi lauki, teiksim politika, kuros ir daudz grūtāk veikt pētījumus. Un es tam pilnīgi piekrītu, man ir grāmatas politikas zinātnē un jā, politikas zinātnē veikt pētījumus ir ļoti, ļoti sarežģīti. Ļoti daudz, kas tiek veikts, ir tādas esejas un pārdomu darbi un tādā garā. Tajā pašā laikā ir lietas, ko arī politikas zinātnē pētīt. Piemēram, viens šis ļoti kontroversiāls lauks, bet tur tiek veikti daudz pētījumi, ir par cietumiem. Vai strādā labāk sodīšana cietumnieku, mēs tur sodīsim, viņš tur briesmīgs apstākļos dzīvos un nožēlos un nekad vairs nedarīs noziegumus, jo baidīsies no nonākšanas cietumā, vai arī mēs viņu reabilitēsim. Nu, Skandināvijas modelis, cietumnieks dzīvos labās apstākļos, mēs ieguldīsim viņu tur kādās prasmēs, mēģināsim psihologu piesaistīt. Nu, lūk, un tas arī tāds milzīgs politisks jautājums, cietumnieks sodīt vai reabilitēt. Un tā pētījuma rāda, ka tā rehabilitācija strādā daudz, daudz labāk, ka cietumnieki nenonāk atpakaļ cietumos, ja viņi ir rehabilitēti, kamēr šie te valstis, kuras soda ar briesmīgiem apstākļiem cietumniekus, tas nekādā veidā nosacījuma nu, tas samazinām, bet daudz mazāk nekā šie te nu, rehabilitācijas pasākumi. Arī tas ļoti sarežģīts jautājums vienkāršots, bet arī politikas zinātnē kaut ko var izmērīt. Ja ir interese par politikas zinātni, viena no tādām zinātniskākajām teorijām ar plašu pamatojumu un formulām un visu, ir rakstīt YouTube ir tāds rules for rulers, tā kā noteikumi valdniekiem, kur salīdzina, kas ir tie mehānismi, kā demokrātijas strādā, un kas ir tie mehānismi, kā autoritāras valstis strādā. Tas ir balstīt tādā selektorāta teorijā, tas ļoti, ļoti labs apraksts, kas ir demokrātijas atšķir no autoritārām valstīm, kā strādā tās valstis, kurās mēs dzīvojam, kāpēc viss nav perfekti, kāpēc nu, šķiet, ka, ja mēs būtu tur premjers, es taču visu izdarītu labu un sakārtot valsti, viss būtu perfekti, kāpēc tas nav tik vienkārši, kā mums šķiet. Bet jā, tas ir tā liela problēma, jā, kad politikas zinātnē un arī citās sociālās zinātnēs ir diezgan sarežģīti, līdzīgi kā ar kritisko domāšanu, ka nav tādi melni, balti vienkārši izrinājumi. Politikas zinātnē reti, kad arī ir tādi vienkārši un skaisti risinājumi. Jā, man jau ieliek iekšā čatā, bet es ielikšu vēlreiz. Pirms mēs atradāmies, droši var apstīties rekur Google formas, ja nekļūtu kādas formas, kur var aizpildīt tā kā feedback anketu par šo te lekciju. Droši, lai mēs zinātu, vai patika, vai interesēja, kas patika un tādā garā. Ja nav jautājumu, tad jā, laiks arī ir beidzies, mēs esam pāri bišķiņi. Nu jā, laiks ir beidzies, mēs esam pāri jau laikam nedaudz, tad tiekamies pēc nedēļas un vēl pēc divām nedēļām. Nākamnedēļ par domāšanas kļūdām, kādas tas ir un kā te mūsu domāšana strādā vai nestrādā. Un tāpēc divām nedēļām par sazvērstības teorijām, kādas mehānismus tās izmanto, lai pavilktu cilvēkus un kāpēc cilvēki nu, tām notic. Super, liels paldies un tiekamies pēc nedēļas vai pēc divām. Paldies, tiekamies!